Labvakar, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Lāt, protams, atkal kārtējais otrdienas vakars, un kā vienmēr otrdienas vakaros šajā laikā pie mums radio Merkurs ēterā, inter Viļņos, radio Viļņos skan, redzjums gaismas pils. Nu, šodien studijā esmu es, Lapīnskis Jurs, un man ir jauks viesis, kur jūs arī esat kādu reizi jau dzirdējuši, reizi divas, man liekas, viņš ir bijis pie mums. Tas ir Pilsoņu kongresa, vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs Antons Mikos. Labvakar, Anton. Labvakar, cienījami klausītāji. Jā, nu tātad, Antons uzrakstīs mums šeit arī tādu plāniņu, kā Steinvalds to parasti raksta. Viņš un, tikai daudz garāku raksta. Nu, apmēram tikpat. Tātad, par ko mēs šodien runāsim? Antons uzrakstīs, tā teikt, plāniņu, programmiņu tādu nelielu, tā teikt, viltus jubileja. Latvijai ir 22 gadi, tieši tik pastāvēja izcīnītā valsts. Tik gadus tā kļūpa par brīvu valsts savā tēvu zemē, kuru 8 gadsimtus laupīja un merdzināja ļaunā mesjānistu dievu aizsegā. Valsts neradās iekarošanas karā, bet atbrīvošanas cīņās. Tas bija parāds mūsu senčiem par pazaudētām protovalstīm agrākos laikos. Ja? Tā. Otrais punkts būs, kur mēs pārunāsim. No 101 gada viltus jubilējas 72 gadus pastāvēja... 9. Jā, 79 gadus pastāv Slāva Latvija. Tas ir ar divām valsts apmaksātām izglītības valodām. Slāva Latvija pusgadsimtu bija Maskavas pakļautībā, pēdējo pusotru desmit gadu Briseles virsuzraudzībā. Lai iemidzinātu izzūdošo Latviju tautu, Slāva Latvijas vietvaldes to spiež dēvēt par Latviju. Trešais punkts, pa ko mēs šeit pārunāsim, nu... Tas ir katrai paudzei sava kauja. Galvenais vietvaldes prezidents neuzmanīgi pirms divām dienām izteicās, ka būšot kauja par Latviju. Lebits, citāt, ik vienai paudzei jābūt gatavai izcīnīt savu kauju par Latviju. Nu, īsti nevar saprast, ļoti divdomīgi. Tātad, Lebitu divas paudzes savas kaujas par Slāvu Latviju jau izcīnījušas. Tēvs palīdzēja Staļinam okupēt brīvo Latviju, tapa Slāva Latvija, un dēls pēc 1990. Gada vēl to nostiprināja, parakstīdams tiesības okupantiem, vairākiem simtiem tūkstošu militāristiem un čekistiem ar ģimenēm tiesības palikt Slāva Latvijā, nostiprinot vēl vairāk ļaunumu impērijas Krievijas tiesības še Latviju zemē. Šodienas paudzē, manuprāt, jāsāk atbrīvot mūsu valsts no Levitiem un viņa ģimenes aizbilstamajiem okupantiem. Tas ir šodienas paudzes uzdevums, grūts uzdevums, to mēs varam visi kopā tikai. Līdz ar to dienu Latvijas valsts sāk skaitīt gadus no 22. Gada skaitļa. Un ceturtais ir par zudusī paudzi. Nu, tātad uz priekš, Anton. Ar ko tad, nu, te jau Labvakar. Punkts sev ir par viltus jubileju, es teiktu par viltus gada dienu, jo jubileja, kā Steinvalds stāstīja, tā bija tā diena, kad Romas imperātura atlaida parādus. Bija lielā jubileja un mazā jubileja. Lielā jubileja 25 gadi, kad bija pagājuši kopiekš iepriekšējās, un lielā jubileja 50 gadi. 100 gadus neviens imperātors netaisies dzīvot, tad tas bija bišķīt par daudz. Nu, un tā tad, vārds sakot, Tātad kaut ko mēs atzīmējam. Mēs rakstam 101 gads. Nu jā, brīvā Latvija, tā ir vērtība pat par sevi, to vispār neapspriež. Bet tā brīvība, jūs ziniet, es to piedzīvoju visus gadus Maskavas pakļautībā. Mēs vergojām pa nabaga grašiem. To nekādu nevar saukt ne par brīvu, ne par... tādu valsti, ar kuru varētu lepoties. Protams, tos laikus mēs to vien domājām, kā varētu to padarīt par brīvu atkal, un to mēs arī darījām. Visu pirms jau es iestājos vidas klubā, un kā tas dīvaini sanāk, ka tagad tieši es ar šiem vidas jautājumiem nodarbojos diezgan nu tā cieši par piedalos vides konsultatīvajā padomē
spriežam par dažādiem jautājumiem. Bet tajā laikā tūlīt nāca arī tas, ko vēlāk mēs uzzinājām, Gorbačova iedibinātā brīva palaišana, tādā mazliet vaļīgākā saitē, pēc tam atkal uzmest cilpu stingrāk, nu tas nākt ar laiku, bet nu viņam tur tā neizdevās. Visas valstis jau bija sapratušas, ka tā verdzības impērija, tā ļaunuma impērija, tā bada zeme, nu vienkārši mirst dabiskā nāvē. Tad mēs, lai to brīvo Latviju, tādas cerības bija iedibinātu, nu, sākām reģistrēt pilsoņus, sareģistrējām 63% no visiem iespējamiem pilsoņiem un noorganizējām vēlēšanas, bija daudz partijas sistēma. Un, Anton, tas tomēr bija 820 tūkstoši, vairāk gandrīz trīs reizes nekā Tautas fronte, ja? Jā, nu tie bija pilsoņi, Tautas frontē bija tāda, nu, ieskriejai, tur varēja tikai ieskriet, tur varēja ieskriet visi. Es arī tur ieskrieju tajā Tautas frontē, es nebūdams pilsonis, nu vienkārši aktīvi darbojos, tā kā es nebiju pilsonis, brīvvalsts pilsonis, man vecāki šeit ieradās pirms kara un ar līgumu, es vēl mājās varu atrast tādu dzeltenu līgumu, kur valdība līga ar poļu viesstrādniekiem uz 5 gadiem, bet tad, kad bija tas termiņš gāja uz beigām jau, tad Vācija ar Padomju Savienību to Poliju jau paņēma savā aizgādībā, okupēja, laupīja, šāva, nu man vecāki varbūt tāpēc izdzīvoja, ka viņi šeit bija Latvijā, viņi nevarēja vairs tur atgriezties. Tātad, nebūdams pilsonis, tad es ar visiem tiem aktīvistiem sarunāju, tad es būšu centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētājs, tas ir tāds darbs, tehnisks darbs. To darbu labi padarījām. Tas ir pilsoņu kongresā. Pilsoņu kongresu ievēlēja, un pirmā, 30. un 1. maijā 90. gadā notika pirmā sesija. Es nekļūdījos, maijam ir 31. diena, 31. dienā un 31. Nē, es pareizi pateicu. Maijam ir 31. diena. Nē, tas bija aprilī, 30. aprilī. Aprilī 30. Un pirmajā bija pirmā sesija. Mēs toreiz cerējām, ka būs atkal brīva valsts un tad varēs skaitīt toreiz jau tos gadus klāt, bet nekas tāds nesanāca. Tūlīt pat visas tās tie slāņi, kas dibināja Tautas fronti, čekas un partijas uzraudzībā noorganizēja savu varu, pilsoņu kongresam nedēva nekādas iespējas piedalīties brīvas valsts atjaunošanā. Tas nebija gluži tā, kā bija tas iecerēts un nebija tā kā Igaunijā, kur visi tā draudzīgi kopā izlēma, kā nu tur rīkoties, un pie varas beigās nonāca tikai pāris komunisti, viens no tiem bija Savisārs, bet pie mums nonāca pie varas praktiski viss. Nu pāris tikai nebija. Nu, vismaz katrā gadījumā es varu pat teikt, ka es tikai pāris zinu tādas, kas tur tiešām nav iesaistīti nekādās. Nu tādi vienmēr iesprūk. Bet nu, tad sāka faktiski ar visu tālāko rīcību pēc 3 gadiem, kad it kā izved armiju, bet armija neizved, izved tikai dzelžas, aizgāja jaunie saucamie mājās, nu, kas viņiem jau pienācās. Bet praktiski visi virsnieki un arī VDK virsnieki ar ģimenēm tie varētu būt pār pa 200 tūkstoši. Daži lēš pat līdz 300 tūkstoši okupētāja valsts pilsoņi šeit palika. Tātad, kāpēc viņi palika? Nu, tāpēc, ka mums bija tādi, man par kaunu jāsaka, ka es biju LNK priekšsēdētāja vietnieks un priekšnieks bija Berklaus, kurš līdz ar vienu otru citu šeit atrada veidu, kā palīdzēt Krieviem okupēt 40. gadā Latviju. Un
Arī tagad mēs vērojam, ka nāk svētki, un kas mūs uzrunā? Mūs uzrunā galvenais vietvaldes, prezidents Egils Levits. Viņš runā par kaut kādām kaujām, un tad es sāku rēķināt. Jūs varat izlasīt Latvijas avīzē vakar vai aizvakar 17. Katrā gadījumā tur ir tāds raksts, Levits, cik vienai paudzei jābūt gatavai izcīnīt savu kauju par Latviju. Tad viņš tur raksta visu kaut ko. Kā parasti, viņa frāzes ir tādas attālinātas no realitātes, tādas patos sainas tukšas diezgan. Un es sāku rēķināt, nu kā tad tagad būs atkal kāda kauja par Latviju. Es tā domāju, ka tiešām varbūt, ka viņam ir taisnība, jo katra paudze izcīna kādu kauju, un tā kauja viņiem, viņu ģimenē jau sākās arī 40. Gadā, tāpat kā Berklavam, kad Levita tēvs ļoti aktīvi cīnījās, lai šeit būtu slāva Latvija, lai te nekādu Latviju nevarētu pastāvēt, piedalījās uzņēmumu un banku nacionalizācijā ar poļitruku tiesībām. Bet, ja mēs lasām tagad kādā Wikipēdijā un arī vienu otru rakstu, tad tagad tiek apgalvots, ka tā ir bijusi viena disidenta ģimene tajā Slāvu Latvijā. Viņa disidenta, arī dēls esot bijis disidents. Bet nu ko viņš darīja, ka viņš atgriezās no rietumiem šeit, viņš ļoti čakli ar veseliem trim paraksta amatiem apveltīts parakstī, ka šeit drīkst palikt visi okupanti, gan militāristi, gan čekisti ar visām ģimenēm. Un par to viņi tā ļoti ātri, nu, es domāju, kā balvu, ka viņš ir tik labi pastrādājis, viņu aizvirzīja uz Eiropu ar milzīgu lielu algu. Cilvēks bez kārtīgas juridiskās izglītības, kaut kādām tehnikuma diplomu, viņš kļuva par Eiropas Savienības tiesnesi. Tagad šodienas paudzē, nu par ko mums tagad būtu jācīnās? Mums būtu vispirms jācīnās ar mūsu pašu bāleliņiem, kas nesaprot, ka šādus cilvēkus, kas ir uzvēluši Latvijai tādu nelaimu un vēl vairāk nostiprinājuši to Slāvu Latviju, ka tādiem cilvēkiem nevajag dot nekādus amatus, nevajag viņu virzīt, viņus vajag vienkārši aizmirst un nelaist pie valsts pārvaldes. Bet man par lielu nožēlu, un man ir kauns, ka es esmu kādreiz bijis LNNK, tieši Nacionāla apvienība tādu dūšīgu kauju izcīnīja, lai to nodevēju Levitu dabūtu pa prezidentu. Un man ir visas aizkulises ļoti labi zināmas, kurš tur bija tas galvenais, kas izšķīra, to tas bija kaimiņš, viņam bija tā zelta balss, tā 51. balss. Es zinu, ka tādi agrāk cilvēki, kas ļoti, ļoti it kā bija par pilsoņu kongresu, par brīvu Latviju, vēl mēģināja kaimiņu nu galīgi pārliecināt, ka tā viņam ir jādara. Nu, tā tas arī notika. Un tagad mēs esam pienākuši pie tādas situācijas, ka mums vispirms nevis jācīnās ar tiem, kuriem te nav tiesības atrasties pēc okupācijas gadiem, pēc genocīda un pēc visiem noziegumiem, ko viņi šeit ir veikuši. Viņam labākā gadījumā jābrauc mājās, bet izrādās, ka vispirms jātiek ar viltus patriotiem galā. Vispirms jāpaskaidro, ka viņi nav nekādi patrioti, bet ir viņi vienkārši silis rukši. Viņi grib sataisīt sev tādu bandu,
ka var turpināt tāpat muļķi laist un dzīt tautu no savas tēvzemes un faktiski nostiprināt to pašu slāvu Latviju. Tātad, Juri, es nezinu, vai mēs esam pie tās paaudzes pieskaitām, kam būs tā kauja jāizcīna. Mēs it kā vēl tā kā būtu tāda rīcība spējīga. Bet, Anton, mēs visu laiku kaujamies, bez pārtraukuma es tev gribu pateikt, katru dienu gandrīz mēs kaujamies, Nacionālā fronta paskaties, Aivars Gardlien, Apīna, Līga muzikante, Steidzīt Freiberg, nu tur vēl māsa, Aivaram un tā tālāk, Māja Redele, jā, var sakot, nepārtraukti, viņu organizācija arī sauc pa Nacionālā fronte. Mēs Radio Merkūrā arī cenšamies cilvēkiem pastāstīt, apskaidrot, kā tad ir īstenībā. Jo tu saproti, padomu laikos vairāk cilvēki zināja to īstenību. Viņi par to īstenību patiesību gan nerunāja. To runāja tā, klusām, tā, lai citi nedzird. Jo acīm redzot bija pieredze, dēļ kuras, un ja kādas darbības bija, tad dēļ šīm darbībām rīcības daudziem nācās stipri ciest, ja? Vai nu vienkārši bija noslēgts ceļš uz normālu darbu, uz normālu algu un iztikšanu un vispār, jo sliktākā gadījumā pie sienas un tā tālāk, var sakot, tie bija audzināti, mācīti ar pieredzi cilvēki, tad teātri, gāju uz teātri, tāpēc mums te tik daudz to teātri mīļi ir, ja? Nu, es visu šodienas, šo valdības rīcību, visas tās vēlēšanas, visu pārjo uzskatu par lielu teātri. Tas ir teātris, cirks, kino, kopā, nu, televīzija, kino loma tagad pild, ja? Tas ir vienkārši nožēlojami. Un visi tik apmierināti, un tik lecam pa vecam, lecam pa jaunam augstāk, kurš skaļāk bļauj, visi ir priecīgi, Rīga staro, Rīga spīd, visi ir, tu saproti, tikai, nu, dikti jocīgi, arī tur notiek kaujas, nu, ne ar ieročiem, bet tādas, ne tikai vārdu kaujas, paskaties, no amatiem met nost gan Rīgas domē, jo kā tu atceries, Rīga jau esot Krievu pilsēta, kā to Ilarions Girs atceries, teicis, daudzkārt jau es to teicu, ka viņš bija Artus kaimiņš, bija tie suņbūda ar putām uz lūpām. Rīga ir tā ruskī goroda, tā naš goroda, skaidru un gaišu, skaidrāk Krievu valodā viņš to Artusam pateica, Artus tikai kā nezinīts, tā skatījās, brīnījās un to agresīvo rīcību, tā teikt, draudē viņam kā atslēgs mikrofonu. Bet, nu, tas tā. Tad redzi, tas cīniņš pat laban notiek nepārtraukti. Mēs arī, nu, ir vēl vairākas biedrības dažādas, nu, tagad mēs neuzskaitīsim viss, kas te cīnās, kas necīnās, bet tu saproti, tad, kad 99% cilvēku Latvijas iedzīvotai pilnīgi nesaprot to, kas šeit notiek, tad kas šeit ir noticis. Viss tas teātris, pat sākot ar to tautas fronts laiku, ja, ar visu okupācijas laiku, pat kas notikt, ja 39. Gadā, tad jau faktiski kulmanim nebija vairs neko tur censties, neko darīt, jo viss jau bija sarunāts, viss jau bija nokārtots, viss bija nopirkts, viss bija pārdots, kam vajag, viss jau bija savās vietās, un, kā es saku, ja Ulmanim, kad viņš teica šos vārdus, es palieku savā vietā, jūs palieciet savās vietās. Es domāju, ka tur jau vai Vetrovs vai Višinskis viņam blakus stāvēja pie mikrofona, ap pistoli gandrīz pie deniņiem un skaļi viņam pirms mikrofona ieslēgšanas nobļāva gavarī, iedodot to tekstu, kas viņam bija jau priekšā sagatavots un viss bija kārtībā. Tā kā es domāju, ka viņš nevarēja saprast, ka normāls saimnieku paps, viņš nevarēja saprast visus šitos te mānīšanos, krāpšanos, viltības, nepatiesības. Nu, tu saproti, viņš ticēja tam, ko viņš redz, viņš jau cerēja, ka viņu aizvedīs vēl uz Vāciju vai uz Rietumiem, ja? Nu, te iesēda vilcienā tikai atvaino braukt vilciens uz otru pusi, vai ne? Šeit man jāsaka, ir jāsalīdzina ar lietuviešu Smetonu. Visus gadus okupācijas laikā krievi ņirgājās. Tas jau nebija nekāds prezidents. Viņš aizmuka tā kā zaķis par grāvi.
bet mūsu papus, tātad sviesta papus, viņš jau bija kaut kāds piensaimnieks ar izglītību. Sviesta papus domāja, nu, aizvedīs mani tur, es viņiem būšu vērtīgs, viņi par mani gādās. Un visus okupācijas gadus trimdā Lietuvas, tai skaitā arī Igaunijas trimda, arī brīnījās par mūsu trimdu. Ja viņi kaut ko varēja sarunāt savā starpā, lietuvieši ar igauņiem kaut ko vienojas, tad mūsu trimda vienmēr bija pret to. Lietuvieši bija tik kareivīgi, ka ja kāds Lietuvā, piemēram, skolā kāds skolnieks dabūja ar līniālu pa pirkstiem, tad uzreiz tas bija Amerikas prezidentam zināms un tika sūtīta nota, ka nedrīkst lietuviešu bērnus sist ar līniālu pa pirkstiem. Un bija tāda mums viena sapulce. Vienu brīdi tas bija kāds, es varu kļūdīties ar gadu. Bet tas noteikti bija 90. Gads, kad Meirovics ieradās pie mums neatkarības kustības valdē un lūdza, lai neatkarības kustība viņu nozīmē kā mūsu pārstāvis Maskavā kaut kādā tur sanāksmē. Bija kaut kāds arī iecerēts, kaut kāds tāds smadzeņu mazgāšanas pasākums, bet mēs viņam šo mūsu tātad mūsu kvotu, lai viņi varētu runāt arī LNK vārdā, mēs viņam nedavām. Mēs viņam teicām, ka tu ar Godmani tur pārāk cieši sadarbojies, Godmanis visu velk uz Slavu Latvijas pusi, mēs tev nevaram tādu atļauju dot. Pēc tam pie mums pienāca, tur bija arī no Igaunijas trimdas pārstāvi, viņi saka, un tā visu laiku, gan trimdā, gan tagad te vēl turpinās, ka tā Latvijas trimda, nu tāda ļoti sarkanīga. Zini, es tev gribu teikt, ka tā Latvijas trimda vispār praktiski tur latviešus ar uz pirkstiem var saskaitīt, jo it kā pēc pases, pēc dokumentiem, pēc izcelsmes viņi ir latvieši, principā viņi visi, pat tie, kuri it kā ir latvieši, ir faktiski amerikāņi. Un pie tam, kā tu saki vēl, sarkani amerikāņi. Nu, tu zini, ka tas ir tāds mistrojums kopā, tāpēc nebrīnies, ka tāda ir tā mūsu trimda, kura šeit visu tā sakārtoja, un mūsu padomdevēji, un viss pat labam ir tā, kā ir, ne tā? Jā, es gribēju vēl, tā kā minējām par to, Ulmani mazliet minējām, man šodien gadījās manā arhīvā tāda interesanta avīze, kā rīcība, tā ir izdota 92. Gadā, 27. Novembrī. Par ko tur ir rakstīts, pasaka tikai? Tur ir par to, kā tauta nesaprot, ka pilsoņu kongresam ir dotas neapšaubāmi pilnvaras no tautas, kā tas ir sakarā ar konstitūciju, ka suverēnā vara pieder tautai, un ka tas mandāts ir jāizmanto, un par to, kā nesadarbojās tie komunisti, nu, kāpēc viņam vajadzētu sadarboties. Mums pat laban situācija Latvijā, es domāju, ka ir tik katastrofāla un tik kritiska, neskatoties uz visiem skaļiem veiksmes stāstiem, uz visām tām pasaciņām, ko mums šeit cenšas ieborēt pa visiem galiem, klausoties tās 101 gadu jubilejas, jeb gadskārtas faktiski nepatiesās runas mūsu valsts vīru, mācītāja runas, tas bija vienkārši kaut kāds vājprāts. Es klausījos, domāju, nu gan antiņpūts tabulīti prātiņi nāca mājās. Vanaks un vēl visi tie pārie tur tajās svinīgajās sanāksmēs tādas runas, ka mums ir jāmīl visi šie imigranti, visi, kas mums te atbrauks, tie visi ir jauki cilvēki, visi geji un pederas, ka katoļu baznīca un luterāņu baznīca jau sāk, nu jā, tur jau ir pedofīli un pederasti kaudzēm, jo tas viņu, ka neļauj viņiem precēties, tas ir tik tālu novedis, vai ne, ka viņi jau prātā ir sajukuši. Diemžēl. Jā, nu man atnāca tagad vēl īziņa, paskaties, tev Garda Aivars sūta īziņā, kā viesis vērtē Eduardu Berklau, pa to tu pēc tam.
tagad to, ko tu sāki, ja, pastāsti par to, ko tu tur jā. Gribēji. Ja? Es dabūju tādu vidēja latvieša ārstes Aijas Bērziņas rakstu laikrakstā Rīcība. Bija tāda nacionālā apvienība, kā viņi tur sauc, bet nu katrā gadījumā es mazliet nolasīšu, lai jūs zinat, atcerētos tā laika noskaņojumu. Tas tāds vidēja latviešu noskaņojums. Tad viņi runā par komunismu propagandas glumo viltību, un ka tā ir darījusi savu. Padomju, Latvijas augstākā padome tiek dēvēta par mūsu parlamentu. Uz padomu likuma bāzes tiek celta tā sauktā otrā republika. Bijušais komunists Ķezbergs, kāds viņš bijušais? Kā viņš bija, tā palika. Komunists apgalvo, ka 18. novembra Latvija ir palikusi vēsturēs kā skaists mūsu tēvu un vectēvu lolojums. Tad viņš tomēr piekrīt, ka nav Latvijai 101 gads, nu nekādā veidā. Tas jāizgāja, tie 22 gadi ir aizgājuši. Bijušie komunisti gatavojas rīkot pie tās saimas vēlēšanas okupācijas karaspēka aizsegā un slepu skaļu plānus, kā piešķirt vēlēšanu tiesības saviem atbalstītājiem, krievu kolonistiem. Augstu mācīt vīra aicina sākt kolonistu naturalizāciju pirms valsts konstitucionālas varas atjaunošanas. Lauku kompartijas bijusi nomenklatūra cildina Ulmani, šķiet, tāpēc, ka Ulmaniem pieder 40. Gadā teiktie vārdi, PSRS karaspēks ienāk Latvijā ar valdības ziņu un piekrišanu. Šie vārdi ļauj rezervēt pašreizējai varai iespēju pasludināt 40. Gada tautas saimas vēlēšanas par likumīgām. Būtībā tiek darīts viss, lai latviešiem iedvest pārliecību, ka Latvijai, tāpat ka Kirīzijai, valstiskums ir jāsāk veidot no jauna. Televīzijas žurnālists uzdot jautājumu, kad bija labāk, pie komunistiem vai tagad? Atbildes gan pie komunistiem bija labāk. Cienamies žurnālists gan nepasaka, kā arī pašreiz pie vāras ir tie paši komunisti vien. Toties tiek diskretēt valsts neatkarības ideju. Caurmēr latvietis neuztar Latvijas pilsoņu, vēlēto pilsoņu kongresu kā vienīgo 18. Novembra Latvijas valsts varas mantinieku. Jo tam ir iestāstīts, ka pilsoņu kongress ir sabiedriska čekistu ļaundaru organizācija. Starp citu, to vēl nesen apgalvo arī Īvāns un Kalnieti, kas grūž dunci mugurā mūsu likumīgajam parlamentam. Tautu nokausē nemetīgās rūpes par elementāru izdzīvošanu, un kolonistu pūļi, kas brēcot par cilvēku tiesību pārkāpumiem, dzīvo kā nieris pa taukiem. Tai pašā laikā populārākais starp latviešiem joprojām ir Gorbunovs un citi bijušie nacionālkomunisti. Vai latviešu lēticība kļūs liknīgi Latvijas valstī? Tūkstošiem gadu raduši uzticēties savējiem latviešu, paldies Dievam, nav kļuvuši aizdomīgi un ļauni, kaut simtiem gadu ir tikuši svešinieki krāpti un pievilti. Taču šoreiz uzticēties bijušiem komunistiem mēs vairs nedrīkstam. Šiem kungiem bija iespēja ar darbiem parādīt uzticību Latvijas valstī, taču tas viņiem nebija paspēkam. Formāli izstājušies no kompartijas, tie saliedējas vēl ciešāk, lai celtas augto otro republiku sev un savējiem. Mūsu salauzīs, ja nespēsim apjaust, ka atkāpšanās no 18. Novembra konstitucionālas varas atjaunošanas ir visu latviešu tautas vēsturiskā ceļa nodevība. Aiz katra latvieša ir nepārredzams senču pulks, kas krituši pār tēvzem. Neaizmirsīsim to, būsim modri, viss vēl nav zaudēts, Aija Bērziņa ārste. Nu, tātad tāds noskaņojums, ja kāds bija aizmirsis, ka tajā laikā cilvēki domāja, cerēja, un kā viņi to mācēja analizēt, tad šodien es drīzāk teiktu tā, ka vidējas latvietis ir zudusī paaudzi. Tāpēc bija Latvijas likteņa dārzā bija augustā, liekas, bija sanākšana, un tajā Māra Zālīte izteica dzejas formā tādu faktiski kapa runu Latvijas tautai. Diezgan zīmīgi, diezgan spēcīgi, bet atrast to kaut kur tīmeklī vairs es nevaru. Tātad ir teikusi... Tev ir kaut kur pierakstīts, varbūt?
Nu, noteikti var atrast rādio arhīvā, televīzijas arhīvā, ja tur vēl ir. Es to izdarīšu un tad noteikti jānopublicē. Tad tā noskaņa faktiski, tās ārstes Aijas Bērziņas, viņas tie vārdi ir tādi. Tūkstošiem gadu raduši uzticēties savējiem latvieši. Nu, nevar visiem savējiem uzticēties. Tāpat, ja man te jautājums ir par Edvardu Berklavu, tad tas, ko viņš ir nodarījis, es viņam tā arī, viņam acīs teicu, to nevarēs izdzēst, varbūt nekad, un ja varēs, tad ar milzīgiem zaudējumiem to, ko tu izdarīji, ka tu ieviesi šeit to krievu bandītu varu, aplaupīja Latviju un nodzina tādā nabadzībā, ka mēs vēl tagad pēc 30 gadiem nevaram izrāpties no tās nabadzības un visādas citādas bedres. Bet, Anton, man tev tāds jocīgs jautājums. Tu saproti, ja nebūtu tā Latvija tā aplaupīta un tā iznīcināta gan kara, gan pēckara gados, ja, faktiski, kā tu saki, ja būtu tas Latvijas līmenis, kāds bija Latvijā, no, teiksim, nu, 38, 39, 40. Gadā, ja, tāds. Es gan nedomāju, ka viņš arī bija ļoti augsts līmenis vispārīgi, tad jau visa Eiropa nebija atjēgusies pēc tā pirmā pasaules kara un tas līmenis, it kā 20 gadi bija pagājuši, bet tas līmenis tomēr tad nebija ne tāda tehnika, ne tehnoloģijas, kas ļautu tādos tempos attīstīties un daudz ko darīt. Ja? Tu saproti, ka nu, nav tik spoži, kā mēs te tēlojam tos labos laikus. Bet salīdzinot ar tiem Krievijas glubinka, tas ir dziļumā tur iekšā, ja, te jau nu bija paradīze arī padomu laikos, kāpēc uz šeien brauca tie mūsu kolonizētāji un okupanti. Viņi taču skrēja kā uz rietumiem, jo te bija tā teikt par galvas tiesu augstāks līmenis un būtu noticies tas pats, kas pat laban notiek, ja būtu bijis vēl labāk. Tad varbūt mēs vispārīgi šodien vairs šeit nemaz nebūtu. Mēs būtu tā izkususi tajā lielajā masā, jo pie to kādā tempā tika attīstīta rūpniecība, ražošana, celtas mājas, visa tā dzīve, ka te saradās praktiski. Oficiāli jau mums saka, ka latvieši esot bijuši vēl 90. Gadā 52%. Es domāju, ka bija cits cipars pašā sākumā oficiālais pat 50,2%, ja? Tas tā, lai izskatītos, ka maza lietiņa ir tomēr pār, ja? Bet īstenībā, ja skaita tā, tad es domāju, ka pati 45% nebija pat. Es varu iestārpināt šeit, ka latviešiem, starp latviešiem, nu, tie 52% tika saskaitīti, bet viņu vidū 182 tūkstoši latvieši neprat latviešu valodu. Nu jā, tas ir rādītais. Un ja tos vēl noņem nost, ja, kas pat latviešu valodu neprot, tikai skaitās pasē. Tas bija 90. Gadā. 90. Gadā. Te saproti, nu tas ir gandrīz 200 tūkstoši vēl nost. Ja. Nu, es sāku par to, ka būtu tāds, tas skrējens, kā tagad latvieši bēg no Latvijas uz rietumiem, tāpatās tur no Krievijas, Vidus Āzijas un tām Dienvidu republikām, visi skrēja šeit uz Latviju, jo te bija gandrīz vai paradīze zemes virsū. Viņi jutās jau kā rietumos. To es ipēc muzīkas, ko es tur viņiem rakstīju un devu pie manas brauc ļoti daudz cilvēku no turienes. Ne? Nu, gan viens zēns vai ļerka no Krasnojarskas, viņam mēs ar tā prasījām, nu, vai tu viņš nepācelsies uz Rīgas dzīvot un tā un kas. Nu, viņš saka, nē, labāk viņš ir karalis tur savā ģereviņā, nekā sētnieks šitē tajā pilī, kuru, nu, tā tēlaini sakot, vai ne? Tā kā tur viņam dzīvojās pat labāk. Tikai viņš šeit brauc pakaļ muzīkai pie manis un tā tālāk vēl sapirkās ar daudz ko līdz paņemt uz turienu, uz tālo Krasnojarsku. Nu, un tā tas gāja. Bet es tev saku, ja būtu, ja nebūtu tas dzīves līmenis tā izlīdzināts tiem tur tajā dziļumā pacelts augstāk un šeit nolaist zemāk,
tad šeit būtu to okupantu, es domāju, divas, trīs, to piecas reizes vairāk nekā viņu bija mums uz, mēs būtu labi, ja kādi 20% saglabājušies. Un arī tajā 90. Gadā vai šeit pat nebūtu vispār kam pat nobalsot. Faktiski jau Padomju Savienība leģitīvi eksistē vēl šodien. Jo tas noziegums, ko tur veic, tajā Belovežas gāršā parakstīt tos dokumentus, papīrus, šie te trīs džeki, Jeļcins un, kas tur bija vēl, Šuškevičs, ja, un Ukrainas, tas bija Baltkrievijas. Ko? Jā. Kobaļčuks, ne. Tas ne. Atcerēsimies. Uz burtu kā? Jā, uz burtu kā tik tiešām, jā. Tas bija Ukrainas prezidents, ne Kravčenko, ne... Kravčenko? Jā. Kravčenko? Jā, nu jā, es atcerējos. Tātad redzi, var cekot, tas ir nelikumīgs akts, jo, taču faktiski 90% un vairāk pat pa kripatu tur oficiāli izteicās par Padomju Savienības saglabāšanu. Bet viņi bija, acīm redzot, tik daudz saņēmuši tur no Amerikas banksteriem un visu cionistu mafijas pasaules, tik daudz līdzekļu ar Gorbačovu priekšgalā, ka tika nospēlēts pat tas teātrs, tur pa to, atcerēties Gorbačovs Krimā, kā viņam tur gāja vai nepēkšņi pamodās un Maskva apvērsums un kas, nu, ka bija jāšauja tankiem uz parlamentu, nu, jā. Tas jau normālā bija, valstī tā nenotiek. Tās jau bija beigas, bet atceramies... Tās bija beigas, jā. Jā, bet atceramies to procesu. Šeit mums Pārdaugavā ir tāds viens briesmīgi neglīts un riebīgs piemineklis. To sauc dažādos vārdos, bet, nu, teiksim tā, okupācijas piemineklis, tā būsim šodien pieklājīgi. Tad to pieminekli nolēma uzbūvēt tūlīt pēc tam, kad visas rietumu valstis 1979. Gadā uzlika Padomju Savienībai to pašu, ko tagad, tikai tādu nopietnāku, embargo. Sankcijas. Tādas kārtīgas sankcijas, un tad arī, nu, sakarā ar Afganistānas notikumiem, tad beigas bija tādas, ka faktiski, tad, kad parakstīja tur tos visus dokumentus un parakstīja arī tikai tāpēc, ka bija praktiski bats visā Padomju Savienībā. Mēs vēl te kaut kā iztikām, jo šeit bija ļoti daudz piemājas saimniecības Latvijā. Mums vēl brauca no trimdas, nu kādi tur tie trimdinieki bija, tādi bija un prasīja, vai vajag tagad Padomju Savienībai Amerika vai jāsniedz palīdzību. Mēs brēcām visu vienā balsī, ka nevajag sniegt. Mēs latvieši izdzīvosim, bet lai Krievs mirst badā, ja viņam tas komunisms tik mīļš, tādu mēs mandātu devām tai delegācijai. Un tad, kad pienāca jau nu, tas laiks, kad bija jāparakst tie dokumenti, tad tūlīt no Amerikas brauc šurp tās sauktās buša kājiņas, vistas dažādos veidos, lai Amerika domāja, ka labāk, lai izdzīvot tas krievu cilvēks, varbūt, ka viņš būs tāpēc tam saprātīgs un citu valsti dibinās. Tikko es uzzināju, ka Ukraina tajā laikā Krievijas federācijai piegādāja 3 miljonus tonnu kviešu bez maksas, tikai lai nenomirst badā. Tur vairs nebija runa ne par kādu Padomju Savienību. Tas bija vienkārši, viss bija bankrotā. Nu, es gan tā nedomāju. Es dzīvoju ļoti labi. Es sēdēdams pat Padomju cietumā dzīvoju. Un ēdu labāk nekā šodien šeit brīvā Latvijā. To skaitā es pats. Vismaz 90% cilvēku, tas ir viens. Otrkārt, tu saproti, redzi, tad gāja cīniņš uz dzīvību un nāvu ar to pašu Ameriku. Jo Amerika, atceries, tajā 69. Gadā it kā aizsūtīja cilvēks uz mēnesi. Es esmu 100% pārliecināts, ka tur neviens ne Armstrongs, ne Aldrichs, ne Collins nebija uz tā mēnesi izkāpis. Viņi varbūt aizlidoja, apriņķoja tam mēnesim apkārt kādu dienu, tur riņķoja un skatījās un fotografēja, bet nolaidušies viņi tur nebija. Jo ne ķīnieši tagad, tie otra, tāpēc nolaišanās it kā notika otrā pusē.
tagad ķīnieši otrā pusē ir nofotografējuši visu to un neatrod nekādas pēdas, kur tad ir tās pēdas, un es domāju, ka tas ir Stanley Kubrick, tā tie Hollywood studijā uzņemtā filma skaista, ka cilvēki vairs nespēja atšķirt īstenību no filmas, vai ne? Nu, krievis ar to tur uzlaida virs augšā to lunohodu viens, tas gan tur darbojās, bet, jo, tu saproti, pat pēc fizikas likumiem sarēķinot visas tās masas un tās raķetes, neskatoties uz visu jauko Saturnu 5, ar ko amerikāņi pacēla gaisā to Apollon 11, ja? Atceries, 3000 tonnas svēra visas, visa nesēja raķeta, nu 90% tur bija degviela gan no tā, ne? Bet tajā laikā nevarēja viņi dabūt to cilvēkus uz mēnesi un atpakaļ, vai ne? Šodien pats to vēl nevar izdarīt. Krieviem tas burāns, kas tika uztaisīts, un tas burāns, amerikāņi vēl šodien nav uztaisījuši tādu, kāds bija, atceries, lielā lidmašīna, Mrija, tā, kura... Ukraiņu lidmašīna. Antonov. Motors, Sič, Rūpnīca. Jā, uztaisīja vienīgu eksemplāru, tas ir speciāli te burāna pārvadāšanai. Un tas bija... vismaz 10 reizes izdevīgāks nekā tas amerikāņu Space Shuttles. Un viņš pilnīgi automātiskā režīmā bez cilvēka piedalīšanās aizlidoja, atlidoja, veica tos izmēģinājumu testus. Nu, tagad tāpēc viņi cenšas iznīcināt, bet divu gabalu vēl esot atrast, es izlasīju te pa brīviem dienām internetā, kā tas ir. Un Jā. Tu saproti, vēl šodien amerikāņi diemžēl pērk no krieviem šos raķešu dzinējus, jo viņi tādus nevar uztaisīt un nav uztaisīt. Juri, man ir, un redzi, man tevi tur jābēdina. Visi, tur visi tie līdzekļi aizgāja. Man tevi jābēdina. Man nevajag apbēdināt. Tie dzinēji, kurus pērk un kopā Masks tagad savas raķetes uz to staciju, lai žaukšā jau trīs bijuši palaišanas gadījumi, tie visi ir ukraiņu dzinēji. Ukraiņu dzinēji. Arī tajā laikā Klausies. Motor Sič ražoja. Nevis Ukraiņu dzinēji, bet Padomju Savienības dzinēji, faktiski. Nē, Ukrainā to visu taisīja. Ukraiņu inženieri. Ukrainā bija gan, Ukraiņa bija, gan Antonov konstruktora birojas bija, un visi AN-24, 22, un arī šitas lielais Mrijam, tie visi ir taisīti Ukrainā. Ja vēl mēs runājam par Krievu burānu, tad manā institūtā, fizikāli enerģētiskajā institūtā, kur toreiz es strādāju, pēkšņi parādījās ļoti slepana nodaļa, kurā taisīja visu barošanas sistēmu burānam. Nu, bija uz līmeņa, viss bija kārtībā, uzlaid burāna augšā, bet nekas no tā eksperimenta nesanāca, jo burānam pazuda visa domāšana un vairs nemācēja stabilizēt savu orbītu, viņš sāk rotēt un tā viņš pazuda. Bet es gribētu teikt, lai salīdzinātu. Nu, viņš gan atbrauc savienību. Atpakaļ un dosēdies, esot ar pusotru metru precīzitāti. Tas bija cits, šitas bija runa par nākošo izmēģinājumu. Par to neviens nerakstīja. Bet ja, tagad mēs dzirdam, ka Voyager 1 un Voyager 2 izlidoja no Saules sistēmas un vēl ar vienu darbojās, un tas ir 40 gadus pēc starta, tas nozīmē, ka elektronika visa stabili strādā, visa elektronika darbojās, un mēs, ja salīdzinām, es arī pusvadītāju rūpnīcā strādāju Alfa un pirms tam mikroaparātu rūpnīcā, es zināju, ka mūsu pusvadītāju aparāti ir ar derīgumu 5% labākajā gadījumā. 95% aparāti tiek izmesti miskastē, tā milzīgi dārgā tehnoloģija cikla. Galā mēs dabonām 5-3% tikai, un tā pati aparatūra ir nestabila. Viss bija, kā tagad Ukraiņi saka, tā vienkārši es gan atļaušos šodien pateikt, ka vēl šodien Krievi ir rukožopija. Jā, labi. Nu, mēs vēl nepabeidzām to tēmu, kur mēs sākām to, kur tu te nolasīji pašā sākumā. Mēs pa daudz aizgājām dažādās tehniskās detaļās, sākām salīdzināt, kā bija Padomju Savienībā, kā ir tagad, kas bija tad, kad ir Ukrainā un Krievijā un tā tālāk. Ja, mūsu klausītāji varbūt, ka nevar pat sekot mūsu šīm te kombinācijām līdz, kur mēs aizskrējam. Ja. Atgriezīsimies pie tās tēmas, kur mēs šodien sākām. Tātad par dzīvi šeit mums, kas mūs gaida Latvijā? Mums būs jācīnās. Būs jācīnās, būs, ja? Būs jāizcīna sava kauja. Labi. Tikai, man tikai jautājums ir tāds, kā parasti saka.
būs jācīnās. Tas nozīmē, ka kustība ir viss un galamērķis nekas. Pa to galamērķi, tas gudrais mūsu tagad, virsvaldes, vietējais virsvaldes, nesaka neko. Viņš tikai jācīnās. Nu labi, par parādīs to mēs virzienu, un tad mēs visi tur skriesim. Labi, tā. Atgādināšu mūsu klausītājiem, ka šodien man Radio Merkur studijā ir Antons Mikos, Pilsoņu kongresa vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs. Jā, un mēs te brīžam atgriežamies pa 20 gadiem atpakaļ, brīžam pa 40, brīžam pa 2 gadiem, brīži pa 2 dienām, kas nu pat notikās mums te tajā saucamajā 101. Latvijas pieminēšanas dienā, tās Latvijas, kura tika dibināta 18. Gadā. Es aicinātu mūsu klausītājs nemēģināt sajaukt un domāt, ka mēs dzīvojam tanī pašā Latvijā, kuru dibināja pirms 101. Gada. Tā ir pavisam, pavisam cita Latvija, citi likumi, citi tik kumi, citi plikumi. Jā. Nu, ir pateikts, ka būs jācīnās. Un tad mēs dažādi domājam, nu, man uzreiz tāds pirmais, kas nāk prātā, tad mums jātiek vaļā no tādiem, kas jau to Latviju ir grūduši arvien dziļākā bedrē. Nebūtu Ukrainas gadījums, nebūtu Krimas gadījums, tad būtu varbūt Daugavpils gadījums, jau gadus jau vairākus noticies. Šeit jau tās ambīcijas tiem cilvēkiem nemaz nav prātā atmest. Man bija tāds gadījums, nesen mira Vladimirs Bukovskis, varbūt jūs daudz skatītāji, klausītāji zināt, kas tas pa vīru bija. Internetā bija, es viņu padomu laikos no Svobodas ļoti daudz dzirdēju. Ja viņš bija ekologs sākumā. Nu, ar to Marku viņš tur cīnījās pret to varu, tad viņu pamainīja par Luis Korvalānu. Pret Čīles prezidentu komunistu. Jā. Komunistu pamainīja. Un tad viņš ilgus gadus dzīvoja Anglijā un darbojās tur Krievu trimdā. Viss bija ļoti labi. Man nācās ar viņu satikties Vroclavā 90. Gadā, pirmās partijas dibināšanas kongresā. Pēc kongresa mēs sanācām visi kopā. No padomju savienības, nu, tur bija daudz valsts pārstāvētas, jeb republikas, un spriedām, nu, kā tad dzīvosim pēc tam, kad padomju savienība būs likvidēta. Viņa vēl nebija tajā laikā likvidēta. Un man bija jautājums Bukovskim, kā viņš domā, vai nevajadzētu tagad palūgt. Viņam bija tāda pieeja, tuvāka pieeja nekā daudziem mums pie rietumu valdībām, lai rada kaut kādu fondu, lai tām militāru personām radīt iespēju kaut kur Krievijā auglīgās zemēs sākt savu biznesu vai lauksaimniecību vai ko citu, būvēt viņiem mājas. Viņš sāka smieties tā kā tāds lielzirgs. Viņš teica, nē, tie cilvēki nekad nestrādās. Tur, kur viņi ir, tur viņi vienmēr taisīs nepatikšanas, bet strādāt gan viņi nestrādās. Viņi mēģinās jūs visus tur naidot, bet viņi nekur nebrauks, nekur nestrādās. Un tā tas jautājums tā palika gaisā. Bet tad beigās, tagad viņš vairākas reizes, viņu arī mēģināja par prezidentu Krievijā ievēlēt. Viņš atteicās, bet pēdējā, viena no pēdējām viņa intervijām bija, kurā viņš piemin Latviju, Rīgu, un ka te apspriež Krievus, ka Krievu valodu, Krievu kultūru apspriež. Tas cilvēks jau laikam bija iztērējis visus savus prāta spējas, un beigās viņš ar tādu milzīgu šovinismu devu faktiski aizgāja no šīs pasaules. Lūk, viņam tā Krievu pasaule, vai nu Putins viņam kaut ko apsolīja, vai pats pārklausījās, saklausījās, vai viņam gēnos tas vienkārši, ka lūk, te Krievus apspiež. Atkal no citas puses mums pazīstams ir tāds krievu vēsturnieks, operdziedātājs, režisors Jevgēņijs Panasenkovs. Viņam ir grāmata par pilsoņu, tas ir par 812. Gada karu, Napoleons pret Krieviju, kurā ir iekšā, starp citu, arī publicēts Staļina pavēle par uzbrukšanu Vācijai, divas nedēļas pēc tā datuma, kad uzbruka Vācija Krievijai. Viņš ir atradis tādu dokumentu kaut kur Vācijas arhīvos, un tad viņš atkal savukārt, kad viņu vēl uzaicināja Krievijā uz tām tokšoku sarunām, vai kā viņas tur sauc, nu viņu divus gadus vairs neaicina.
viņam prasīja, nu kā tad tur to krievu valodu, krievu mītiņš te bija Rīgā pirms diviem gadiem. Viņš uzreiz runāja tāpēc jau vienkārši. Ko jūs gribat? Nevajag okupēt tādu Latviju, nevajag okupēt Baltiju, nevajag atņemt viņiem īpašumus, nevajag viņiem uzspiest savu valodu, jābrauc prom, okupācija beigusies, kādas tur tiesības. No tā laika viņu vairs neaicina nevienā krievu kanālā, tādā, nu, valsts kanāla tur viss ir. Tātad šādi ir tie uzskati par to masu, kuru te nostiprināja Levits. Viņš ir visīstākais Kremļa kurmis, tāpat kā viņa tēvs bija Kremļa kurmis. Tādu vērtējumu es dodu viņa galīgai, nu, viņa lielākai ietekmēju uz Latvijas politiku. Jo piesaistīt šo te, Bukovska vārdiem runājot, masu, kura taisīs tikai nepatikšanas, kur, lai kur arī viņa nebūtu. Vislielākās nepatikšanas, ja viņa, protams, uztaisīja Krimā, jo Krima bija viena no tām vietām, kur tie demobilizētie izvēlējās sev pa dzīves vietu, tā bija Krima, tā bija Rīga, divas vietas, kur visvairāk viņi atradās, tas ir ieradās, kad Vācijā likvidēja tos, visus tos karaspēkus. Tie bija ļoti izglītot virsnieki līdz 38 gadu vecumam viņi drīkstēja tikai strādāt, jo viņiem ļoti intensīvs darbs bija Vācijā. Un te, nu, viņi ir nosēdušies, un Levits ir devis viņiem pilnīgas tiesības šeit atrasties, un kāda nacionāla apvienība, būdami pie silas, vēl viņi virza, ka tādu nācijas tēvu. Var sakot, mums gaidīt kaut kādu deokupāciju, dekolonizāciju, debolševizāciju, kā aicina DDD avīze, Nacionālā fronte Latvijas, ja, Aivars Gards, Liena Apīnlīga muzikanti. Mums pat nav ko cerēt un sapņot, ka mūsu prezidents un pašreizajā valdība uz to pusi kaut paskatīsies. Kā tev izskatās? Jā, mēs, ja mēs gribam tiešām jābūt tādai cīņai par brīvu Latviju, tad vispirms jāatbrīvojās no tādiem Kremļa kurmiem, lai kādā amatā viņi būtu. Viņiem ir jāiet malā, un ja viņi kaut cik būtu arī, kā daudzi saka, ja tu esi kristīgs cilvēks, nu tad nožēlo grēkus, bet nedomā, ka latviešu tauta piedos. Latviešu tautai nav tiesības piedot, jo iedomājieties, tagad mēs esam jau mazāk par, ja kādreiz bijām tūkstots, tas ir miljons divi un ar kaut ko tur, ja, tad tagad mēs esam zem miljona, jo visi tie, kas ir prom, tie ir prom, bet pats trakākais jau, ka mūsu dzimt spēja, ilgus gadus bija ar koeficientu vienai sievietē 1,3, nu esot līdz 1,7, bet tas... Nē, klausies, 1,11, 1,12, 1,13, tas ir 1,1, līdz 1,3... Bet vienu laiku bija uzlecis. Ja, pagaidu, uzlecis bija 86, 90, vēl 91. Gads. Tas neko nedod. Un pēc tam tik strauji nogāja uz leju. Un tagad tā, ko sauc pa bedri, pareizāk sakot, vēl šodien tā dzimstība saglabājas tikai pateicoties tam, tad, kad piedzima 85., 88., 90. Gadā tās šodienas jaunās māmiņas, kad piedzima. Jā, ja? Tas, tad ja. Man piedzima trešais dēls. Ja, un tagad mums burtiski ir gaidāms pamatīgs kritums, jo mūsu valdība praktiski nedarīt neko. Imants Parādnieks gan cenšas, un atceries, viņš tur komisija bija pat pa demogrāfiskā komisija un vēl kas, bet ir tik svarīgas lietas mums, mums jāatbalst šeit tik daudz nevajadzīgas lietas, kas maksā lielu naudu. Tā kā rūpes par mums pašiem ir palikušas ne otrajā, bet pat trešajā plānā palikušas. Un mēs neesam spējīgi vispār šeit neko vairs nedarīt, neizdarīt, jo man izskatās, ka stāvoklis ir bezcerīgs. Un situācija ir tāda, ka mums ir katastrofa vienkārši pašlaik. Mums ir katastrofa, un tikko te pirms neilga laika sakarā ar to globālo sasilšanu,
kas pēc, manuprāt, ir pilnīgs fakes un zaļais bizness, bija vesela nu, divīzija dabas pētnieku, zinātnieku, tas apmēram 11 tūkstoši bija parakstījuši, petīcija ar 11 punktiem. Tad tie 9 punkti man likās galīgi nederīgi un politiski, bet divus punktus es pastāstīšu. Tas ir vides aizsardzība, latviski sakot, vides nepiecūkošana ar dažādām indēm un atkritumiem. Tam es piekrītu. Un dzimstības samazināšana. Un es piekrītu tikai ar tādu iebildi, ka dzimstības samazināšana tajās valstīs, kur dzimstība ir 6 bērni vienai sievietei un vairāk, pie pārtikas un ūdens trūkuma. Tur ir jāsamazina tā dzimstība. Bet dzimstība pārējās valstīs ir jātur virs atrazošanas līmeņa, un tā ir Latvija. Un lai mēs te kaut ko vispār savu tautu kaut cik vēl saglābtu, tad ir vajadzīgs tāds kā čakstes uzsaukums, kur viņš 20 kādā 1. un 2. gadā viņš uzsauc Latvijas sievietēm tādu aicinājumu, ka lūk, mums vajag bērnus, sievietes, tas ir jūsu ziņā, un mūsu vīri ir gājuši bojā, un mums ir tik daudz pazaudētas tautas, to viņš varēja pateikt šis Maskavas Kremļa kurmis, to viņš varēja pateikt, bet tik tālu viņš nemaz nevar, viņam izglītība, viņam ir švaka, viņš rēķināt nemāk, parādnieks, kā viņa nu, padomnieks ir nu, tāds, nu arī vājš, arī neko nav viņam mācējis pastāstīt. Tas ir attiecībā uz... Es domāju, ka viņš vairāk klausās, ko stabulē tie no Vašingtonas, Briseles un Tel Avivas, varbūt Jeruzālēmas, ja? nekā parādnieku imants, es domāju, ka tas viņam ir svarīgāk un būtiskāk, jo viņš jau arī strādādams tajā Eiropā, pa to Eiropas cilvēktiesību tiesnes, viņš jau ir ar tā saindējies ar šo Eiropas indi, ka viņš jau arī vairs Latvijai vispār nav derīgs, es gribu pateikt. Jā, bet viņš ļauj vienai tādai kopai, cilvēku kopai turēties pie varas un vest, nu, pateic, ka būs cīniņš, bet par ko jācīnās, nav pateikuši. Ja viņi domā, ka mūsu koprodukts aug gadu no gada pa 2, 3 un 4%, kad te mēs kaut ko vairāk ražojam, vai mums kaut kas vairāk ir tiek attīstīts, tas viss tikai inflācijas dēļ. Katru gadu inflācijas procents tiek ieskaitīts kopbudžetā un mēs attīstamies. Nu tas ir banksteri, var sakot, tas maksā tagad dārgāk. Un tāpēc viņš sarēķina, ka tas pats produkts, kartupels, ja maksāja pat 20 centiem, varēja nopirkt kilogramu, tad tagad maksā 40 centi. Tā tad skaidrs, kartupeļu, jā, divreiz koprodukts ir pieaudzis, lielāks koprodukts, jo koproduktu rēķina nevis precēs, pakalpojumos, un, bet naudā rēķina. Ne? Un tā nauda, kuru drukā gan Federālo rezervu sistēmu 12 privāta žīda banka konglomerācija, gan arī Eiropas Savienības centrālā banka. Mums jau nav sava banka. Tā ir Eiropas centrālās bankas Latvijas filiāla. Un mums te ņirgājoties stāsta, ka Latvijas banka tagad būs īstais, kas ļaus mums sākt te dzīvot, ražot un tā tālāk. Ja? Smiekli pat nenāk, raudāt gribas man. Ir tā, ka vēl runājot par tiem dzimstības koeficientiem un par statistiku, tad Eurostats pieskaita tos bērnus, kas dzimst Eiropas Savienībā un kas nekad te neatbrauks, varbūt kāda ceturtā mazāka daļa atbrauks, varbūt atpakaļ kādreiz uz Latviju. Un pieskaita pie dzimušajiem Latvijā. Tas Eurostata pilnīgs paģērējums, tas nozīmē, ka tas koeficients ir vēl mazāks, kā šeit mālē tiem nu, bērnu skaitam. Ja dzimstības koeficienti. Jā. Lai dzimstība turētos nulēs, ir jābūt 2,3 šim koeficientam. Jā? Un lai mums ir vismaz divas reizes, uz pusi viņš un ir mazāks. Lai likvidētu to bedri, kas ir bijis gadus 15, to, tad tur ir 3,7.
vai jābūt kādam laikam, ja, lai, lai atgūtu, lai tur novērstu krišanu uz leju. Tas ir fakts. Tad man rokā ir tāda avīze. Nu, protams, ka tā ir DDD. 12.25. aprīlis šā gada. Un tad man tur iznāca iegriezties kādreiz tur redakcijā un tapus interviju. Nu, intervija ir... Tā intervija ar tevi. Jā. Jā, ir apmēram jau pa to pašu, pa ko mēs te runājam. Tikai varbūt savādākā izkārtojumā. Nu, tur bija ļoti daudz interesantas lietas un cilvēkiem mūsu vajadzētu zināt to, ko tu tur teici. Nu, es domāju, ka mūsu cilvēki daudz ir lasījuši šo, bet es drīkst, es mazliet pārlekšu uz to nu, vienu citu rakstu, kas nav man priekšā. Bet labi, dari, kā gribi. Bija raksts par Pārdaugavas pieminekli, par to fallu. Tad bija, tikko visi varbūt neatcerās, bet nu daudz atcerās, ka Eiropa svinēja, tad, ne, es atvainojos, neko nesvinēja, atzīmēja kara sākšanos, otrā pasaules kara sākšanos, tas ir Polijas iekarošanas sākšana, 1. septembrī. Anton, man ir iebildums, otrais pasaules karš nesākās 1. septembrī, ja, tas, ka Staļina tētiņš ar Hitleru sadalīja Poliju, tas vēl nebija pasaules, labi, tas bija visu to notikumu gaitā, un principā tas bija militārs pasākums, bet īstenībā pasaules karš faktiski sākās veselu vairāk kā nedēļu iepriekš, 19. datumā pēc Maskavas, 20. datumā pēc tā vietējā Halhingols laika, kad 23.15. Staļins nosūtīja Žukovam telegramu ar vienu vārdu – Dobro. Un pēc pusotras stundas 153 bumbedēji, 153 iznīcinātē pavadībā, lielgabalu nostādīt atceries 432 lielgabalu uz kilometru, un kilometru 10-15 garumā, visas frontes garumā tur, un divas tanka divīzijas pa flangiem aplenca, tos Halkingols Japāņš tur, un slānīja viņš tā, ka pirmajās divās stundās viņi neizdarīja nevienu atbildes šāvienu. Nu redzi, tas bija tas īstais sākums, jo pirms tam Staļina tētiņš bija uzaicinājis Anglijas un Francijas ārlietu ministrus un augstus citus tur pārstāvjus augustu pirmajās dienās uz Maskavu, un tur viņš sarunāja. Jā, tas Hitlers maita ies Polijā iekšā, ja viņš, mēs neļausim viņam, jo atceries, Minhen 38 vienošanās jau bija, un atdev Hitleram tur tos sudetus poļu zemes un... Chamberlains atveda Eiropai mieru, tā viņš jā, jā, tā bija iebarošana, tā bija tāda ar tautas apstulbināšana, it kā redz bez vienas šāviena, bez ko, nepārunāsim tagad to, bet tas bija tāds ievads, un gāja vaļā, es saku, 20. augustā, un pēc tam, pēc trīs dienām, jā, Staļina tētiņš Lepner, Hitlera, Ribbentropu vienojās, redz, mums Japāņi tur brūk virsū, mums ir jākaro, mēs nevaram uz abām pusēm, mums vajag spēkus, tur mums nav tik daudz potenciāls, nav tāds, nav mūsu bruņojumu, mums vajag aizstāvēties, jo tie nākam mela nāve virsū, un tā tālāk, un tā tālāk. Un vārdsakot, un tad, jo Staļins faktiski piespieda šo miera līgumu noslēgt, it kā neuzbrukšanas līgumi, ja? Tā aizsagā, gatavojot, par ko tu jau šodienas raidījumā teici, to 6. jūliju, ko Viktors Suvorovs aprakstīs divās ļoti riktīgās grāmatās, gan Ledlauzis, tas Ledokol un Ģeņ M. otra, kur burtiski tikai oficiālie materiāli, visi dati, visi liecības, visi ir savākt, tāda, ka nu, būtu jābūt pilnīgam muļķim, lai nesaprastu, ka viņi bija iecerējuši realizēt atceries. Jā, visa bija uzbrukuma tehnika, nevis aizsardzības jā. Tehnika. Robežu pārvietot. Abas divas aizsardzības līnijas, nevar. Kas bija 4000 km garumā no Baltās līdz Melnai jūrai, saprot, ja? Divas aizsardzības līnijas bija pazemes tuneļi, kur braukāja šaursliežu dzelzceļš, pusotra tonīgā kraus mašīna braukāja. Dzoti, doti sacelti ik pēc tur 5 km visās svarīgākās strateģiskās vietās. Bruņojums savests miljoniem tonnu šā un visi, tie visi palika tukši aiz muguras
sauc tās līnijas Klement Vorošīlov un Josif Staļin. Atceries, divas tādas līnijas bija. Ja? Tas bija tur Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas un tur tajās teritorijās gāja. Mums jau šeit nebija. Jā, mēs jau bijām pat tādu izvīdzi. Un tās visas bija pamestas. Jā, viss bija tur pie Sanas upes pēc šī Molotova-Ribbentropa paktu vienošanās. Ar tiem datumiem ir tā, ka mēs viņus visus zinām un mēs viņus varam analizēt kādā citā sakarā, bet es, tā kā es esmu polis, simtprocentīgs, tad man šis datums ir ļoti zīmīgs un kāpēc es to saku tajā sakarā, ka tajā avīzē DD man bija arī raksts par Pārdaugavas pieminekļu nojaukšanu, kā tas ir jādara. Tātad bez Putina klātbūtnes tur sanāca Rietumu valstis un runāja par to Polijas sadalīšanu par oficiālo, nu kaut kādos vēstures anālēs ir iekšā, ka tas ir otrā pasaules kara sākums fiksēts un tad nu viņi tur visi bija bez Putina. Un toreiz es ieteicu, tas bija pavasarī, ka vajaga, tā kā tas ir propagandas piemineklis un ar uzvaru tur nav nekāda sakara. Tur es minēju tajā rakstā, cik kara materiāls, kādu daudzumu un kāds ir Amerikas kongresa lēmums, kad sākās karš ar Padomju Savienību, bija palīdzības pakts Eiropai, bet tad viņi pēkšņi pieņēma arī tādu nolēmumu, ka mēs apbalvosim Krieviju ar bez atbildes leasing, tas ir nu, lendlīzi, tik cik vajadzēs. Redzi, par to es arī ļoti daudz, nezinu, cik raidījums tu esi dzirdējis Radio Merkūrā, to, par to es stāstu, ka kara, tas iznāk trešajā dienā pēc datumiem Amerikā sākās ātrāk tā diena, ne? Trumens kongresā lepni paziņoja, mēs palīdzēsim tiem, kam švakāk ies, lai pēc iespējas vairāk viens otram asinis nolaistu. Un to arī viņi sekmīgi izpildīja. Jā, un vēl viena lieta, ko es pieminu, tā ir izsūtīšana no Krimas. Krims tatāru izsūtīšana. Jā, visiem liekas, ka Staļins izsūtīs Krims tatārus. Tu zini, kāpēc izsūtīja? To tu tajā intervijā, man intervija pagājušā gada, 14.15. numurā DDD avīzē. Viss, kam pieder Krima. Krima faktiski pieder 200 Amerikas bagātniekiem, žīdiem miljonāriem, nopirkuši vairākus miljonus hektāru. Tas ir praktiski visu Krimu nopirkuši tur tajos 20. 30. Gados. Naudu samaksājuši, viss, viņi grib apakaļ viņu. Tāpēc viņi ja Melnajā jūrā dreifēja, ja, un centās caur Ukrainu izvilkt sev to, vismaz Izraēlu nodibināt tur. Jo no Izraēlas cilvēki jau šodien bēg ļoti daudz, jo tie apstākļi nav piemēroti normāli civilizētu cilvēku dzīvošanai. Tas, ka viņus uz turieni aizvilka, aizdabūja, ka viņiem bija jābrauc uz turieni. Redz, arī Levits, man liekas, ka mūsu prezidents gribēja braukt, bet neaizbrauc līdz Izraēlai. Nu, ja, viņš jau tik ārā, tikai izmantojot šito žīdu, laišana ārā no Padomju Savienības, ko viņi tur protestēja un vienojās, vai ne? Tātad tikai redz līdz Vācijai, ja? Tātad viņš piekrāpa i padomīja, piekrāpa i Izraēlu, un tagad no Vācijas, kā Vācijas pilsons atbrauc pie mums uz Latvijas prezidents. Nu es kaut ko nesaprotu, tagad var izstāstīt. Atgriezīsimies, ne, nu, protams, tas viss ir... Pagaidi, es tev nepateicu līdz galam vēl. Var cekot, to neapmierinātību Teherānā Staļinam izteica Roosevelts. Viņš teica, redzi, Koba, ja tu to Krimu mums neatdosi, pie tam no Simferopols jāizvāc ārā visas jūsu kara bāzes, jo suverēnais valsts teritorijā nedrīkst būt svešu zemju ārzemju kara bāzes, ja? Un izvāc visus to tatārus ārā, ja? Jo mēs esam nopirkuši. Un atceries, 23 gados tur viss apbraukuši apmēram 40-50 tūkstoši žīdi no Krievijas, no Baltkrievijas, Ukrainas, arī varbūt no Latvijas kāds pat aizbrauc, pat no Palestīnas, kuri nedabūja nopirkt, jo Rothschild jau bija ieplānojuši, ka viņi to Izraēlai zemi no palestīniešiem izpirks. Bet tie negribēja pārdot. Nu, tad tagad viņš dzen ar sūdaini koku lielgabaliem un F-35 lidmašīnām un raķetēm dzen viņš ārā no savu. Mājas sagrauj, nu, tātad tur neviens vairs nedzīvo, vieta brīvo, uz priekšu. Nu, arbārts sakot, tu man visu laiku velc no mana temata nost. Nu,
es zinu, ka tu to ļoti labi pārzini, bet varbūt atgriežamies pie Latvijas. Jo Latvijā mūsu situācijā, lai galvaspilsētā būtu šāds, lai galvaspilsētā būtu šāds piemineklis, zinot to visu, kas ir noticis, ka Jā. Vienkārši divas varas saplēsās šeit Latviju izlaupīja cilvēkus noslepkoja ar dažādiem iemesliem, lai mēs vēl šodien vēl to visu paciest, tad es ierosināju, ka vajaga to ar to piemineklu nesaistās nekāda līguma, jo tur nav neapbedība nekā, tas ir propagandas piemineklis un mēs to tā arī varam mierīgi pārvietot, nojaukt un darīt to, kas mums ir jādara. Tātad, priekšlikums man bija tāds, ka vasarā mums laika būtu gana, un tam piemineklim bija jāpazūd. Tas ir tas viens no tiem padarāmiem darbiem, bet nav nekādas atbildes. Ārlietu ministrs kaut ko murmulē par līgumu, par to neiespējamību pārvietot, un viss turpinās. Tātad viens no tiem daramajiem darbiem ir atbrīvot uzvaras laukumu, kur mēs varētu visi pulcēties, nebūt pa to krastmalu, tur jāstumdās, tur taču tautai Jā. Atrasties bīstami. Redzi, laukums ir uzvaras laukums, tikai uzvaras laukums pār latviešiem par Berbontu, tas ir uzvaras laukums, tāds viņš tik notarā. Latvijas atbrīvošanās. Latvijas atbrīvošanās, bet šis piemineklis ir Latvijas atbrīvotājiem, tikai atbrīvotāji nevis latvieši un pret Bermontu vai ko, kā tas bija tajos laikos, kad viņš tik pasludināts par uzvaras laukumu, ja? Bet izrādās piemineklis Rīgas atbrīvotājiem, tā tur uzrakstīts tā virsu no 41. Jā, līdz 44. Gadam. Bet faktiski ne? Tas piemineklis ir, lai slēptu genocīdu noziegumus, tika sākts būvēt, lai slēptu genocīdu noziegumus Afganistānā. Tā bija tāds propagandisks piemineklis domāts. Un lūk, ka mēs esam ieguldījuši tur kaut ko, nu, lai ieguldi, lai viņi jā, liek Berlīnē. Jā, 5 rubuļu man cer fabrikā strādājot Popovā, jā. Lai Berlīnē būvē, ja viņi grib tā kaut ko pierādīt. Nu, tikam līdz tam saucamajam piemineklim Rīgas atbrīvotājiem uzvaras laukumā. Tātad, Edvīns Šņore ir ļoti smalk arī izpētījis, un viņš arī Saimā parlamentā ir darījis zināmu visu to, kādi dokumenti ir arhīvā, ko tas nozīmē, ka tas patiešām nav ar Krieviju zem tā līguma palikts tas par brāļkapu kopšanu un uzturēšanu kārtībā un neapgānīšanu un tā tālāk, vai ne? Nu, redzi, nu, labi, turpināsim par šo tēmu, ja? Jā, bet ir pagājis gan 1. septembris, tur valstu vadītāji sanāca Varšavā un pieminēja to nodevīgo uzbrukumu. Pagājis ir laiks, jau 5 gadus tiek visai pasaulē rādīts, ka ļaunuma impērija ir palikusi tāpat vecā. Viss balstās uz iekarojumiem, viss balstās uz teritoriju atņemšanu uz fašistisku ideoloģiju par kaut kādām Krievu īpašajām tiesībām. Tādas mums bija, te, piemēram, vāciešiem bija tādas īpašas tiesības, ka viņi ir augstākas rases cilvēki, viņiem vajag dzīves telpu. Un mums ir vēl ar vien šiem nabadziņiem mūsu vietvaložiem. Viņi ir tā iesaistīti tajās nelegālajās struktūrās. Viņi ir tā no dažādiem veidiem uzpirkti, ka viņi pat bail viņiem pat padomāt, ka vienu dienu varētu ierasties, piemēram, Juris Antons ar laužņiem un ar krāniem un sākt demontēt tur to pieminekli, bet pirms tam ir jābūt lēmumam, ja notai, pieprasījums, piemēram, ko Krievi varētu, Krievijas valdība varētu pieprasīt no tiem pieminekļiem, lai uzstādītu vai no Berlīnē, vai Maskavā, vai kaut kur citur. Nu, tā godīgi. Šeit man ir jāpastāst vēl, tā kā bija viens jautājums par Berklau, kā es viņu vērtēju. Nu, vērtēju viņu par to, ka viņš te okupāciju ieviesa. Tas ir ļoti
noziedzīgs darbs pret latviešu tautu, bet viņš izdarīja vienu labu darbu, to varbūt daudz nezina. Toreiz čekisti viņam uzdeva nojaukt brīvības pieminekli. Teica tā, jūs aizbrauciet naktī, turat trosu, uzmetiet augšā, novelciet lejā to visu, mēs jūs pēc tam mazliet pabārsim, bet nekas, bet piemineklis būs nojaukts. Un pats Berklaus stāstīja, ka viņš lokasot atteicies to darīt. Nu, kaut ko jau var ar katram atrast kādu labu darbu, vai tur vecu māmiņu pārvedis pār ielu, bet nu, pats galvenais savu valsti nodot svešas varas rokās, tas jau ir nāves grēks. Nu, es gribu tev prasīt par to Berklau, kurš Muhinai darīja zinām to un kāpēc? Principā jau Muhin bija tā, kas faktiski pateica, ka tas ir riktīgs piemineklis un to nedrīkst, tas ir kultūrvēsturisks mantojums un to nedrīkst tā vienkārši ārdīt nost, tikai pateicoties viņai. Viņi ir autori, atceries tam, ko mums rāda visās krievu filmās, televīzijā, kino, teātros, atceries tas Jā. Strādnieks ar kolhozniecu ar to sirpu nāmu rokās, vai ne? Uz tā pieminekļa. Es zinu to stāstu. Tāpēc jau arī Čeka teica šādu, kad viss jau bija nolēmts, ka tas ir mākslas piemineklis un ka to vajag saglabāt. Tas bija pēc tam, jā? Pēc tam, jā. Pēc tam. Nu, gadījās naktī kaut kādi tur, kaut kādi huligāni apgāzi, jā? Nu, apgāzi. Jā. Nu, tā kā šāds piemērs man ir zināms, jā. Nu, labi, bet cik reāli tu domā, ar šo valdību un ar šo prezidentu, es domāju, ka mums pilnīgi absolūti mēs varam pat muti netaisīt vaļā un necerēt, ka notiks šī pati deokupācija, dekolonizācija, debolševizācija šis 3D un ka tiks aizvākt šis saucamais piemineklis Rīgas atbrīvotājiem. Ja? Jā. Kā tu domā, ir kaut mazākā cerība, ka tur kaut kas uz to pusi vismaz pavirzīsies? Nē. Es uzskatu, ka šie ir pilnīgi nespējīgi, viņa citam uzdevumam nepavēlti, lielais pūķis ir viņus ievirzījis un uzdevumi ar viņiem ir tie paši, kas jau, ko turpināja iepriekšē, piemēram, Vaira Vīķa Freiberga 2001. Gadā devās uz Dienvidu Āfriku uz kaut kādu globalizācijas saiet, un viņai lidostā kāds iespieda rokā, lūk, Aivars Garda, un tur tāda apvienība ir izsludinājis kongresu, tas ir konkursu par labāko veidu, kā kolonistus dabūt prom no Latvijas. Un tad Vairvīķ Freiberg pārbīsies, teica, man tas nav zināms, man tikai to tagad iedeva. Minūti atpakaļ. Jā, tagad iedeva, un ko tad, tad nosoda to, nu, tādi viņi visi ir bijuši. Tādi bijuši. Ja tagad Zatlers sludina, ka vajag brīvības piemenekli apgaismot un vāc tautas līdzekļus, tad kāpēc viņš nesludina, ka vajag vispirms uzvaras piemeneklim tautas līdzekļus, kāpēc tur var pilsēt apgaismot pa saviem budžeta līdzekļiem. Tātad šāda maziski gājieni. No visiem iepriekšējiem prezidentiem nemaz nerunājot ne par Gunta Ulmanu, ne par vienu pārējo, nav tādi bijuši, kas uz to pusi skatītos, ka vajag šeit no slāvu Latvijas veidot brīvu Latviju. Tā ir vienīgā vieta Latvijai, latviešiem, kur attīstīt savu valodu un kultūru, un nav citas vietas, visi pārējie, kas izklīduši pasaulē, viņi trešajā paudzē vairs nav latvieši. Bet ja ir latvieši, tad tādi kā Streips un tam līdzīgie. Nu, tas ir ļoti nožēlojami, ka tik tālu mēs esam tikuši, un viņiem tiek dota rokās gan vara, gan līdzekļi, gan iespējas, gan uzstāties un savus šitos antilatviskos uzskatus propagandēt visās iespējamās vietās. Oficiāli pilnīgi izmantojot pat valsts varu. Par ko mēs runājam pašlaik, tas ir vispārīgi marazms, kas mums pat labanta notiek.
Saku, tās runas, kuras es ar vienu ausi paklausījos, es jau viņš neklausījos, man māsa skatījās televizoru, es strādāju pie kompjūtera, sēdēju un ar vienu ausi dzirdēju, var cikot, tās runas, ēdu brokastu no rīta, paklausījos, ko doma baznīcā, ko Rīgas rādio stāst par to. Tas ir viens antilatvisks pūlis burtiski organizēts pie tam. Bet tev, ir labi, bet tev ir laba veselība, ka tu tādu var noklausīties. Es tādus vairs neklausos. Nu, es gribu es zināt. Nu, es neizvairos, es gribu es zināt. Es palasu tad, kad ir kaut kas tiešām tā kā šeit noticis. Ar to avīzi. Ja? Bet tad jau ir par vēlu, vai tu saproti? Man vispār nav iespējas nekādu iepriekš to ietekmēt, bet es varu to analizēt, es varu to novērot un skaidri paust savu nostāju. Ar to ir jāsāk. Nu, tad liec vaļā. Tātad mēs, cik mēs vēl, cik mums ir vēl laiks, kā mums te? Mums ir daudz, mums ir kādas 40 minūtes laika vismaz. Tātad varbūt mazliet arī pakavēsimies pie tās, ko tu man iepriekš jau vidināji, ka man vajadzētu parunāt par... Jā, par tām intervijām, ko tu esi devis DDD avīzei. Šogad un pagājuši gad, kad tu esi devis viņiem. Es mēģināšu tajā vietā, vienā vietā, kur es mēģinu pastāstīt, kāpēc tad mūs tie vietvalži ir tādi, ka faktiski viņi neatšķirās no tiem vecajiem čekistiem. Es viņus saucu par jaunajiem čekistiem. Jūsuprāt, man jautā, kāpēc nav notikusi dekolonizācija? Atbildu, tāpēc, ka nav notikusi lustrācija, jeb dekomunizācija. Starp citu, vislielākā zaudētāja, ka nav notikusi lustrācija, ir Krievija, jo šobrīd to vada čekists un pasauli nolikt kara priekšā. Arī Latvijā nav notikusi lustrācija, tāpēc, ka šeit Krieviem ir milzīgs intereses. Vislielākās investīcijas ir no Krievijas. Piemēram, lietuviešiem tā nav vajadzīga. Tur okupantu procentuāli ir mazāk nekā pirms kara. Citautiešu. Un Krievu ietekme tur ir maza, bet Latvijā liela. Bet Eiropas Savienība taču pieļāva šādas kolonizētas valsts kā Latvijas uzņemšanu. Tāpēc, ka Eiropas Savienībai tas ir pie vienas vietas. Tā ir savas intereses sadarbībā ar Krieviju. Tāpat arī Amerikai. Bills Clintons pie brīvības pieminekļa stāstīja, ka šeit ir noticis liels noziegums, bet šeit visiem tagad draudzīgi kopā jādzīvo. Amerikāņiem galvenais bija atņemt Krieviem atomdegvielu. Vācieši, dāņi savukārt interesē iepirkt zemi Latvijā, būvēt savus rūpnīcas. Skandināvija ievies savus banku filiāls, sapirkās zemes un mežas no tukšgalvīgiem tautiešiem. Jautājums okupanta klātbūtne palīdz viņiem darboties Latvijā. Viņus šis jautājums neinteresē. Saprotiet, neviens mūs neglābs, ja mēs paši sev neglābsim. Pēc otrā pasaules kara taču arī nenāca Angļi mūs glābt. Jautājums tomēr vairāk ir dzirdēts par aktīvu rietumu pretestību, nevis vienaldzību pret dekolonizāciju. Pat pirms referendumu par pilsonības likumu grozīmēm mūsu bāleliņi skandēja un biedēja latviešus, ka rietumu mūs nesapratīs, jo okupanta bērneļiem nedosim pilsonību. Jūs pat kāpēc tā? Tāpēc, ka nav notikusi dekomunizācija. Jaunie čekisti ir pie varas. Nejaušu cilvēku tur nav. Tie, kas ir par Latvijas dekolonizāciju, pie varas nenonāk. Par to rietumu mūs nesapratīs. Pirms Abrenes atdošanas vietvara klaigāja, ka bez robežu līguma neuzņems NATO un ES. Igauņiem robežu līgumu vēl nav šodien. Amerika vēlas atteikties no automātiskās pilsonības piešķiršana tur dzimušajiem nepilsoņu bērnam. Vējonim ir tukšgalvīgi padomnieki. Tas ir sakarā ar to, ko te nesen nobalsoju par automātisko pilsonības piešķiršanu. Tas bija par iepriekšējo jautājumu. Vai tiešām arī Nacionālo apvienību jūs ierindojat jauno čekistu pulkā? Mēs nu pat runājam par Egilu Levitu, kur par valsts prezidenta kandidātu izvirzīja tieši Nacionāla apvienība. Jautājums, bet atradīsies lasītāji, kas protestēs, ka Raivis Dzintars no Nacionālas apvienības vai Juta Strīķi no jaunās konservatīvās partijas nav čekisti.
komunisti. Viņi taču ir pret saskaņu. Atbild, dekolonizācijas neveikšanas jautājumā viņi ir uz vienu roku. Pagājuši vairāk nekā 25 gadi. Viss ir iekonservēts, nekas nav atrisināts. Cik vēl vajag? Par to, ka Vilis Lācis veidoja izvēršanas sarakstus, mēs viņu visi nosodām. Egils Levits parakstīja iesūtīšanas sarakstus, jeb citiem vārdiem dokumentu par padomu militāru personu piesaisti, gandrīz tikpat okupantus ar ģimenēm, cik latviešus izveda, bet Nacionāla apvienība viņas izvirza prezidenta amatā. Levita sarakstā bija apmēram 20 tūkstoši izlases virsnieku vecumā līdz 38 gadiem, kurus ieveda Latvijā. Kopā ar saviem mazbērniem viņi tagad ir sapumpurojušies ap 100 tūkstošiem, tie ir sevišķi lieli nelieši. Krievijas impēristi. Vai Nacionāla apvienība nesaprot, ka viņu aizstāvāmais ir izdarījis to pašu, ko Vilis Lācis? Kremļa kurms Vilis Lācis 1956. Gadā zūdījās. Ja būtu zinājis, ar ko tas beigsies, es nebūtu ielaidies ar komunistiem. Turpretī Egils Levits neko nenožēlo un iejuties nācijas tēva lomā. Apbrīno sev par veikumu, tas ir prātam neaptveram. Pie Nacionālās apvienības jautājums un pirms tam pie visu Latvijai mēs esam daudzreiz vērsušies par dekolonizācijas jautājumiem, arī par 96. Gada un 2005. Gada Saeimas deklarāciju pildīšanu. Atbildi, kādu gan dekolonizāciju viņi realizēs? Neceriet, viņi neatbalsta dekolonizāciju. Šodien viņi lielās un par varonu uzskata uti, kurš piesaistīs 100 tūkstoši okupantu izlases nelieši. Viņi neveic ne dekolonizāciju, ne dekomunizāciju. Ja kādam no viņiem tikšanās reizē ar vēlētājiem paprasīt, vai vajag dekolonizāciju, viņš piekrist. Taču nekā nedarīt, lai šo problēmu risinātu. Jautājums. Mūsu avīzē pārmet mūsu nostāja, ka tieši vēlēšanas nodrošina okupantu klātbūtni Latvijā, jo pašu latviešu nodevēja partijas par to rūpējas gadiem ilgi. Tas, ka varas partijas neveic dekolonizāciju, nodrošina saskaņas elektorātu pieaugumu. Vai piekrītat, ka tāda Nacionālā apvienība, kas skaitās esam latviešu tiesību pusē ar saskaņu, kas aizstāv okupantu intereses, ir viena pūķa divas galvas? Tās nav vienīgās galvas šim pūķim. Ja būtu tikai divas, tad varētu nocirst un mirst, bet pie varas esošais pūķis ir ar daudzām galvām. Vecie tur ir zināmi cilvēki, vairums saistīti ar komunistiem un čeku. Jaunie tur ir pajoliņi bez nacionālā, bez latviskā gēna. Latvijā nav bijusi lustrācija, to nevar, un nevar būt, ka tā notiek automātiski. Tie, kas sēž Saeimā, ir speciāli virzīti cilvēki. Dzirdēju, ka Raivis Dzindars televīzijā diskutē ar Andru Šķēli. Šķēli teica apmēram šādi. Nu, ko tad jūs tur jaunie kumeļi varat politika izdarīt? Dzindars viņam atbildēja. No jaunā kumeļa var izaugt kārtīgs zirgs, bet kas var iznākt no zirga gados? Vecs kleperš. No viņiem ir mūļēzeļi izauguši bez nacionālā gēna, es to domāju par Nacionālu apvienību. Vārdos viņi iet it kā par latviešiem, bet faktiski Šķēles pēdās. Raivi Dzinteres uzskata par nenobraidušu sprukstiņu, arī īpatnēji savas ģimenes vēsturi bez pietiekams izglītības, jo politoloģija tā nav izglītība, kas vajadzīga valsts vadīšanai. Politoloģija ir mācība, kā sagrābt varu, nevis kā vadīt nacionālu valsti. Tagad ir Ukrainas piemērs, kurš liecina, pie kā tas viss noved. Krievijai vislielākās investīcijas ir Latvijā. Līdzekļi no turienes nāk dažādos veidos. Mēs redzam rezultātu. 92. Gada kara Gānavā doktrīnā ir teikts, krievvalodīgi iedzīvotāji tas ir ne tikai pasīvs, bet arī varens Krievijas aktīvs. Pirmkārt, jādara viss iespējamais, lai atstātu krievvalodīgos iedzīvotājus tajos reģionos, kur tie pašais atrodas. Ne tikai tāpēc, ka mēs nevaram atļauties milzīgu bēgļu viļņu uzņemšanu, bet arī tāpēc, ka mums tur jāatstāja ietekmes sfīras ar tālāku perspektīvu. Rēķinoties ar ekonomisko izdevīgumu, Krievijai ir nekavēties jāuzsāk plaša investīcija ekspansija. Jautājums nobeigumā, vai tā ir tiesa, ka 91. Gada 13. Janvāra Pilsonas kongresa noslēdza sadarbības līgumu augstāko padomu? Jā. Pilsoņu kongresu, kuru bijām ievēlējuši, kur bija ievēlējuši likumīgie Latvijas Republikas pilsoņi, 19. Gada 15. Decembrī pieņēma Latvijas Republikas pilsoņu kongresu, augstākās padomus komunikē, un
projektu, kurā abas puses apņemas sadarboties un saskaņot savu rīcību un piedāvāja augstākajai padomē noslēgt šādu vienošanos. 13. janvāri augstākā padoma šo vienošanos apstiprināja, taču tas spēkā bija tikai vienu dienu. Kāpēc? Tāpēc, ka tajā pašā dienā, 13. janvārī, Tallinā Anatolijs Gorbunovs un Boris Jeļcins parakstīja Latvijas Republikas un Krievijas Federācijas līgumu par starpvalstu attiecību pamatiem. Līguma trešais pants noteica, ka abas puses apņemās savstarpējās saistības garantēt personām, kas līguma parakstīšanas brīdī dzīvo Latvijas Republikas teritorijā un Krievijas teritorijā un ir PSRS pilsoņi tiesības saglabāt vai iegūt Latvijas Republikas pilsonību atbilstoši viņa brīvai gribai. Vienkārši sakot, vienojās par pilsonības piešķiršanu Latvijas dzīvošajiem okupantiem. Jā, Latvijas pilsoņu komiteja, pilsoņu kongresa izpildu institūcija Gorbunova Jeļcina līgumam uzlika veto, atzīstot to par likumīgā spēkā nēsošu un tiesiskās sekas neizraisošu, jo līguma teksts neatbilst Latvijas Republikas pilsoņu interesēm, taču augstākā padoma par spīti Latvijas Republikas pilsoņu pārstāvniecības kategoriskajam protestam 14. janvārī starptautisko līgumu ratificēja. Līdz ar to vienošanās par sadarbību bija lausta. Tad augstākā padoma ratificēja līgumu, lai okupantiem piešķirt pilsonību. Tieši tā pretēja Latvijas pilsoņu interesēm. Latvijas pilsoņu komiteja paziņoja, ka līgums ir pretrunā ar pilsoņu interesēm, jo līgums slēdzējas puses. Ir tāds fakts, ka tev būtu ko iedzert, varbūt? Ja nezinu to, kāds tur bija tas sākums, tad cilvēkiem grūti saprast, tāpēc ir tik daudz mums naivo, ticīgo, tic pilnīgām blēņām, pilnīgi fakti un dati apliecina pretējo, bet cilvēki naivi tic tām pasaciņām, kuras mums stāsta šeit mūsu oficiālos masu informācijas līdzekļos, sabiedriskajos atvainojiet. Jā, un tā tālāk. Nu, tā tad, Anton, nu, cik tālu mēs tikām? Mēs tikām, ka nav kārtībā tur ar to vienošanos, un jā. Pilsoņu kongress ar augstāko padomi pašķīrās. Jā? Jā, tad augstākā padoma jautājums. Augstākā padoma ratificēja līgumu, lai okupantiem piešķirt pilsonību. Jā, tieši tā, pretēji Latvijas pilsoņu interesēm. Latvijas pilsoņu komiteja toreiz paziņoja, ka līgums ir pretrunā, ar LR pilsoņu interesēm, jo līgums slēdzējas puses izvairēs konstatēt neapstrīdamo faktu, ka Latvija ir okupēta, anektēta un kolonizēta no PSRS puses. Atceros, kā Jānis Dinevičs LTF frakcijas sēdē bļāva mikrofonā, ka mēs gribam visu izjaukt. Jautājums, jūs gribējāt izjaukt Kangaru nodevību pilsonību piešķiršanu okupantiem? Smieklīgi augstākā padoma nobalsoja, ka jūs esat vainīgi pie sadarbības laušanas, jo protestējat pret noslēgto līgumu. Atceros, ka pēc tam Latvijas pilsoņu komiteja izplatīja aicinājumu latviešiem neiet uz barikādēm, lai aizstāvētu augstāko padomu. Laikrakstā pilsons tika publicēts. Izbeidziet karnevālu Vecrīgā un Rīgas centrā, ejiet uz mājām, taupiet savas dzīvības nākotnes Latvijai. Neizliet savas asinis par velti. Piešķirt masveidā pilsonību tādiem ļaudīm, kas ir sveši un naidīgi latviešu tautai, zemei un kultūrai, ir tas pats, kas viņiem atdot mūsu zemes. Atbildi, jā, augstākajā padomē īpaši sagatavoti cilvēki, komunisti, čekisti bija pārņēmuši varu. Un iznākums ir labi redzams šodien. Vēlreiz atkārtošu. Tagad par prezidentu tiek virzīts Kremļa kurmis, tas bija pavasarī šis raksts, kurš parūpējies par okupantu militāru personu palikšanu Latvijā, jautāja Nacionālās apvienības gensekam Raivim Zeltītam. Vai Nacionāla apvienība negrib pavaicāt Egilam Levitam par viņa tēvu Jonas Levitu? 1940. Gadā kāds Jonas Slevits aktīvi darbojās nacionalizācijas ārprātā okupantu interesēs. Tā ir kārtējā prātam
neaptverama nodevība. Ja Nacionālajā apvienībā kāds ierindas biedrs aktīvi sāks iebilst pret to, viņi labākajā gadījumā izsviedīs no partijas. Neviens, kurš ir kaut kādos amatiņos, neiebilst. Tātad šeit ir piebildi par to karnavālu Vecrīgā, kas bija publicēts it kā pilsonī. Es piebildu toreiz, ka tie bija Visvalža Lāča vārdi LTF pārraidē, kurus viņš pauda televīzijā. Tai pašā laikā viņš tika deleģēts paziņot tikai Latvijas komitejas lēmumu Jeļcina Korpunova pakta sakarā. Tātad mēs esam mazliet atcerējušies šīs intervijas sakarā, kādi cilvēki toreiz bija, kas jau sāka to kolonistu un militāru personu un visu Latvijā nepiederošo personu piesaistīšanu pie Latvijas. Tā bija augstākā padome ar šo Jeļcina Korbunova paktu. Un vainagu tam visam uzlika Egils Levits un Birkaus parakstot šo it kā militāru personu un armijas izvešanu no Latvijas, kas faktiski bija tikai grabaža izvešana. Tos zelužus varēja uz Liepāju aizsūtīt mierīgi. Būt lētāk un būt kaut kāda naudiņa vismaz Latvijai. Tas ir tiešām prātam neaptveram. Ja daudziem cilvēkiem šodien prasīt vai kaut ko viņu tādu nu, ir tam izsekojuši visam līdz, kad tas sākās un kāpēc šodien ir tāda pilnīgi nevēlēšanās. Ja, piemēram, Dainis Lemešanoks raksta kādā rakstā, viņam tie raksti tad pajēli sanāk. Tas ir Latvijas avīze, ja? Viņš ir brīvais aģents, viņam, kas vairāk viņam samaksā, tam viņš raksta. Viņš raksta, kā tad mēs savus krievus tagad, tie viņam ir savi krievi. Kas viņam, kā mužniekam, dzimt cilvēki, vergi vai kāpēc? Nu, Latvijai kāpēc... piederīgi, un tos viņš mīļa dēvē par saviem krieviem. Tas viņam ir, nu, viņam... Godīgi sakot, tie nav... Viņš ir aizmaksāts. Pagaid, tie godīgi sakot, nav krievi, tie krievi valodīgie. Ja tie visi, kas no lielās brālīgās padomi zemes mums tika savesti, tie visi ir krievu valodīgie. Nu, bet šoreiz ir mazliet no šīs masas izdalās ukraiņi. Nu, ukraiņiem ir sava uc, vai ne? Tāpat kā, redzi, īstie krievi dzīvo Krievijā, tie neblandās pa pasauli, un īstie ukraiņi, kuris pa sevi tādu uzskata, ja vispār es neesmu redzējis īstu Ukraini pat, ja? Tie, kas tur Ļvovas apgabalā, tie faktiski polija žīdi, kas bija izdzīti ārā no, tā bija polijas teritorija, ko 40. Gadā Staļins pievāca padomijai pievienoja, ja? Nu, savulaik tā bija Ukraina, Ukraiņu getmaņi to bija dibinājuši. Nu, gājis tur viņiem ir raibi. Raibi kad... gājis, jā, tas ir nosacīti, vai ne? Tāpat kā arī tas otrs gals, kur tagad tā Doņesk un visi šie konflikti, kur notiek. Tur pēc galotam arī ieveda iekšā, tiešām krievus ieveda. Jā. Ieveda tūkstošiem krievus. Kad bija tie divi Golodomori, 32. Gadā, kur mira, burtiski tā tehnika bija tāda. Vispirms paņēma visu labību, jo tā bija jāsūta Amerikai par tām rūpnīcām, par Dnepro Hesu, par visām tām alumīnija rūpnīcām, kur viņi taisīja Amerikā un šeit tikai uzstādīja. Bet tas būtu vēl nekas, bet ka atņēma visu pārtiku un visam apriņķim uzlika milzīgu apsārdzi, lai neviens netiek ārā kaut kur pēc pārtikas aiziet. Nu, lai vienkārši nosprākst. Arī sēklu. Nu, protams, visu. Un dārzus, raka, laukā, visu tas bija. Un pēc tam pēkšņi uzrodās tur krievu valodīgie tajā apgabalā. Tās ir auglīgas zemes. Ar to ļaunumu impēriju mēs netiksim galā līdz tā netiks sadalīta pa sastāvdaļām. Ja šodien daudz jau tādas kartas ir redzējuši, kur ir kādas 15 valstiņas pa visu to impērijas daļu, tas būtu normāls risinājums. Es domāju, ka nebūs tāds risinājums.
ticamāks un ātrāks risinājums ir, ka ķīnieši pārņems visu Sibīriju. Ja? Bet par to ir runa. Jo viņu dzimstība un viss pārējais. Viņi saka, mācību grāmatās ir rakstīts uz laiku zaudētās teritorijas. Ja. Nu, un tad tur, tas viss attīstīsies. Jo pēc naftas cenu krituma mēs redzēsim lielus brīnumus. Ja šodien vairs kosmosa tehnika, nekādas augstākas tehnoloģijas neattīstās, viss balstās tikai uz trim caurumiem zemē. Tas viens uz naftu, uz gāzi un tas trešais caurums, kur apmēram 30% vēl Krievu iet savās dabiskajās vajadzībās. Tāda ir tā šodienas Krievija. Nu, es domāju, ka tik traki nav, jo to, ko pat labani ir uztaisījuši visas tās raķetes un visu sakārtojuši, ka Amerikai, es tev gribu pateikt, ka ir bailes no Krievijas. Un pie tam lielas. Krievijas, bailes no Krievijas atombumbām, ne no kā cita. Jā, jo atceries, ko teica. No. Tad, kad Hruščovs tur tajā 62. Gadā bija savedis Kubā raķetes un visu pārjo, vārdsakot Kennedys, tad bija prezidents, un viņš saviem kongresmeņiem un armijas ģenerāļiem paprasīja, vai jūs esat, armīnieki jau gribēja mest padomu savienībai, tur bija apmēram 1500 objektu noskatīts pilsētas, ieskaitot Rīgai pat un Rīgas apkārtnē, un vēl Latvijā kādas 2-3 pat bija, kurs vajag atombombardēšanu uztaisīt, ja? Nu, un Kennedys tikai uzdev vienu jautājumu. Vai jūs varat garantēt, ka uz Ameriku neuzkritīs neviena atombumba? Tur no tām, kas Kubā bija savests raķets un zemūdens, tad jau bija apkārt ņudzei. Kad tie teica, nē, nevaram garantēt. Nu, Kennedys pateica, viss nebūs nekāds karš. Balle beidzās, ja? Bet tagad, skatoties uz to, kā Amerika uztaisījusi, nu, ir vairāk dati, bet, nu, vidējais apmēram iznāk 180 kara bāzes apkārt Krievijai ir uztaisījuši. Nu, Krievijam faktiski divas bāzes ārzemēs. Vien tagad Venecuēlā, otra Sīrijā, ja? Bet, nu, Venecuēlā ir stipri tu Amerikai, bet neapkārt Amerikai, ja? Tā kā Amerika var sevišķi neuztraukties, bet, nu, redz, ka uztraucās, un bailes viņiem ir liels. Tas ir redzams gan, kā Trumps brāļojās ar Putinu un vispārie, kā notiek. Nu, Putins saprot, ka, ja viņš ar ķīniešiem plēsīsies, tad Amerika noknāps Krieviju ļoti ātri, bet tā kā šī draudzība ar ķīniešiem, Puķins ar citu uztaisīja ķīniešiem to jauko radiolokātora, ko var amerikāņi raķetes noteikt pacelšanās brīdī tur 5 un 10 tūkstoši kilometru attālumā, jo tikai Amerikai un Padomju Savienībai bija tāds, saka, skrundas lokātors. Nu, skrundas lokātoru mums, redz, nevajadzēja 5 miljonu gadā skrundas tur tam rajonam dolāru, ja? Nu, tagad Baranovičos ir modernāks, jaudīgāks un labāks lokātors. Un vēl Krievijas otru pusi arī ir. Bet ķīniešiem nebija. Un tagad Puķins uztaisīja ķīniešiem šādu lokātoru. Tā kā amerikāņi var nesapļot, ka viņi varēs tikt galā ar ķīniešiem, es domāju. Nu, te ir tā, ka Putins, Ķīna var uztaisīt priekš Putina kaut ko no elektronikas un no radio ietaisēm. Zini, izrādās, ka ne. Nu, kaut kādas stieplas izvilkt pa gaisu. Nē. Anton, es ļoti rūpīgi sekoju visām šīm tehniskām izdarībām. Es kaut ko no tā saprotu arī, ja? Un tu saproti, un nav tā, kā tu domā. Jo, jā, tev izskatās, ka tos Krievs var nomētāt ar cepuriem, jā? Krievam nav elektronikas, jā? Ķīnieši ķerās klāt. Ir arī elektronika. Vai tu saproti, ka te patās mums Rīgā tā alfa, tas mazais gabaliņš, kas saglabājies, lielo visu topa tirdzniecības centru, torgaši piecēla vēl klāt, tā, bet otrā pusē blakus fizkultūras institūts, alfa taisa, un šīs mikroshēmas pērk Japāņi, austrālieši, pat vācieši, angļi, franči, filipīnieši, arī amerikāņi pērk. Jā, tas ir mikroshēmas. Kādas iešūtās mikroshēmas ar noteiktu funkciju, bet ne jau ātradarbīgas, ne jau speciālas mikroshēmas ar
piemēram, ķīnieši tagad griež vaļā sesto mobīlo. Jā, Huawei paskaties, jā, sesto. Kā iet. Nu, vai tas šeit ir vajadzīgs jautājums nav. Tikai? Nu, tas ir, viss ir priekš militārās darbības. Jā, ir, protams, un izspiegošanas. Jo ātrāk var savākt informāciju, ātrāk var pieņemt lēmumu. Kā tu domā, kā, nu, tā pasaules skatījumā, uz ko mēs varam cerēt, vai mēs izdzīvosim šajos apstākļos, jo paštreizējā situācija rāda un notikuma gaita liecina to, ka mums, diemžēl, ar tādiem piegājiem un tā rīkojoties, kā mēs pat laban rīkojamies, mums nespīd pilnīgi. Mums pat 10-15 gadi šeit vairs nav lemti būt gan latviešu valodai, gan latviešiem kā tādiem, ja tā turpināsies. Kā tev izskatās? Vai es pa pesimistiski to redzu? Būs viss mūsu iecerētais var veikties tikai tad, ja vairojās mūsu skaits. Ja mēs pašlaik vēl varbūt daudz klausītāji nezina, ka vēl darbojās pilsoņu kongress. Ar tām pilnvarām, kādas viņam tika toreiz dotas no Latvijas pilsoņiem, atzīmējot 25. Gada dienu pilsoņu kongresa pirmās sesijas sasaukšanai, Saeimas priekšsēdētāji veica tādu uzrunu, pati nebija klāt, bet atsūtīja, kurā nobeigumā viņa atgādināja, ka pilsoņu kongresa pilnvaras vēl nav beigušās. Tā kā arī šī daļa, kas mēģina izlikties, ka viņi ir pa brīvu Latviju, kaut gan pilnīgi otrādi likumdošana un visas pārējās darbības ir vērstas uz slavu Latvijas nostiprināšanu. Tā apsolīšana, ka lūk, kādā tur gadā vairs nevarēs mācīties krievu valodā par valsts līdzekļiem, tā nāk, nu, tik ārkārtīgi lēnu, nu, jau būs 30 gadi garām, un vēl notiek bērndārzi pārpildīt, kur notiek visas mācības krievu valodā. Latviešiem bērndārzi nav, ir ierobežoti to saņemšanu vajadzīgā laikā un skaitā, tad te pa demogrāfiju ir grūti runāt, jo izdzīvot ar tām algām, jāstrādā arī māmiņām, bērndārzā jāliek bērni. Tad ir divi jautājumi, jāpaceļ dzimstība un nevis kaut kā, ar kaut kādiem 5 eiro pie maksām. Bet divas pie, reizes. Pie jā, bet tiešām, divas reizes. Divkārtīgi, trīskārtīgi, un naudu var atrast, likvidējot no 300 tūkstošu birokrātu vietām pusi, lai paliek 150 pārvaldes aparātā, un tad tur Klausies, būs nauda. Pie Ulmaņa bija nieka 19 tūkstošu ierēģiņi, jā, valsts. Tur ir naudas līdzekļi. Ja tagad mēs, ja mūsu skaits nevairojās, tad gandrīz ir tava spēkā, tava pesimistiskā prognoze, bet es saku, ir jānāk no augšējiem slāņiem, no tādas, piemēram, ka māra zālīte. Nevien čīkstēt, ka miera laikā Latvija tauta tiek deldēta vairāk nekā karu un atbrīvošanās karos un juku laikos, bet iznākt ar savu tādu, ja viņai vispār ir kaut kāda harizma, un pateikt valdošajiem jūs, visi valdošie, jūs esat peldaties savās ilūzijās par kaut kādām nanotehnoloģijām, peldaties par globālismu ilūzijās. Labi, lai būtu globālisms, bet šeit ir Latvija, un šeit ir, man ļoti iepriecināja Latvijas zaļās partijas izslēgšana no Eiropas zaļo partiju apvienības, jo viņu darbinieki viens otrs uzrakstījuši labus rakstus, ka Latvijas zaļā partija atbalsta Trumpa, to nacionālo politiku, nevis globālo politiku, ko uzspiež Eiropa.
Un no šī viedokļa, man kā vidas aktīvistam, ir tāda maza cerība, ka būtu tā kā vairāk jābalstās uz mūsu problēmām. Un tās ir jārisina neatliekami un steidzīgi. Citādi, Juri, var izrādīties tev taisnību. Es negribētu, lai man izrādītos taisnība, bet es redzu, ka visus to iet. Tāpēc es tik droši runāju. Es arī neesmu akls. Jo es māku skaitīt, māku rēķināt, un it sevišķi, ja ņemot vērā, patiešām, ka tagad mūs atkal acis tiek aizmālēts ar to it kā dzimstības pieaugumu, pieskaitot tos bērniņus, ko latviešu māmiņas, kas ir aizbraukušas tur, aprecējušās vai ar ārzemniekiem, ar dažādiem, gan ar turkiem, eģiptiešiem, angļiem, vāciešiem, frančiem, portugāļiem, ko tikai nav atradušas, ja? Jo izrādās Latvijā vīriešu vairs pat normāli nav. Protams, varbūt kā tīri fizioloģiski vēl kāds vīrietis ir, bet vīrieši nopelna tik maz, ka viņi nespēja uzturēt ģimeni. Un tāpēc parādniekam ir vajadzīgs trīs sievietes, lai dabūtu tos septiņus bērnus. Nu redz, jā, diemžēl. Bet arī tas ir par maz, jo tu saproti, trīs sievietes un parādnieks, tas ir veseli trīs pāri, tad 3 × 2,3 ir 7, jā. Nu, redzīt. Bet vajag 3,7. Jā, vajag. Ar 2,3 nepietiek, jo 2,3 nodrošina tikai turēties tajā līmenī, kas bet tagad. Iepriekšējo bedri atlīdzināt. Jā, diemžēl. Saprot, tas ir reālais rēķins. Es tas skaidri māku rēķināt un zinu, cik šeit piedzimst uz vietas, jā, ir jāsaskaita precīzi, jā, kas ir. Pie tam, latvieši cik piedzimst, jo ka kaut kāda ārzemnieki melnie šeit sabrauc, kādi kurus tie migranti un viss sāksta dzemdēt. Nu ko, tiem jau kā tur, bog zel, ja? Var sakot, pa 10-20 bērniem pasties, kā viss tās musulmanietas arābu un viss tiek abort aizliegti un aiziet uz priekšu. Laikam tā mūsu vienīgā cerība. Nu tas ir mēs vispārīgi, bez kādas, pa kādām kaujām, ko, pa ko te prezidents runā. Tas ir vispārīgi pilnīgi pat nedomājot par to, ka mūsu gaida tāds liktenis. Mēs pat, valdība pat nepielaiž tā doma, viņa domā, ka viss ir kārtībā. Un tik spēlē, nu, Titāniks iet uz grunti, orķestrs spēlē, jo skaļāk, jo labāk, tāpat tās beigas visiem, vai ne? Saka, nu ko tad tu, nu kas tad, nu? Kāda deokupācija, dekolonizācija? Tāpat neviens nebrauks projām. Vai tu dumšais, ko tu te vispār ir grunā, muti vārsti? Nu, es gan tā nedomāju, bet nu, tā nu, es dzirdu, nepārtraukti, man pārmet. Kā tev liekas? Tev pārmet pareizi, jo tie, kas tev pārmet, viņi ir baroti ar propagandu, baroti ar uzpirkšanām, baroti ar nu, paudzēm ir barot ar internacionālismu, tad mums atbrauc tāda vairiņa, kas priecājās par globālismu, un viņi ir baroti. Jo man patika, kā tiek stāstīts, kā cilvēkiem ar propagandu var visu, kādu valodu var iemācīt, jebko. Ja, kādreiz bija tāda maugļa kustība pasaulē, jo bija, tie iezemieši bija atklājuši, ja viņi izaudzinās maugli, tad tie baltie cilvēki varēs, tad atnāks un daudz samaksās pa tādu, jo tad viņi vadā riņķītos maugļus un rāda visiem un labs biznes, cirks sanāk. Un tad tie pētnieki saka tā, un ja tas bērns tika noturēts 10 gadus kaut kur starp, nu, pusdzīvniekiem, ja tā pieskatīts, tad pēc tam viņam var, viņš pirmkārt nerunā, viņš ir dzīvnieks, tāds lopu stāvoklis. Un ja pēc tam kaut ko stāstīs, tad viņam iestāstīs un iešūs galvā, ka viņam nekādas kritiskās domāšanas nav. Tātad faktiski mums ir tādi lopveidīgie, kā tiek šeit bieži vien minēts DDD, un tā ir taisnība, ka viņi ir baroti ar nekritisku, un ar globālistu uzspiest kaut kādu pilnīgu muļķību no rīta līdz vakaram. Jā, jā, un tu es vēl pielikšu klāt, ka tie maugļveidīgie, tie diemžēl tik taisīts eksperiments, tur mūķenēm karals Filips vēlēja nevienu vārdu nerunāt ar viņiem, jo viņš gribēja uzzināt,
kādā valodā viņi sāks runāt, vai angļu, franču, senebreju vai vēl kādā tur, ja? Un izrādās, tu zini, kas ir tie visi, kā mazatīstīti, nomira, nesasniedzot pat pieauguši cilvēku vecumu. Saprot, visi nomira, eksperiments beidzās. Tā, paldies, teikšu Antonam Mikosam, paldies, teikšu mūsu mīļiem klausītājiem par pacietību, klausoties mūsu diskusijas. Ja? Mūsu raidījuma atkārtojums svētdien pulkstens pusdesmitos līdz pusdivpadsmitiem un sestdien svētdienas naktī un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies, Anton, tev. Paldies, uzredzēšanos.